Vakar vakarā mēs ieskicējām šo tēmu, par kuru šodien un rīt runāsim, un ne tikai runāsim, bet arī varēsim dažādā veidā to piedzīvot. Un šīm te trim dienām un tēmai dvēseles dziedināšanas ceļš, es tā padomāju, mēs esam izvēlējušies četrus ceļus, četras metodes vai varbūt četras iespējas, kas ir tikai četras no ļoti daudzām, bet, protams, mūsu ierobežotā laika dēļ mēs nevaram piedzīvot un lietot viss, kas ir. Un šīs četras ir tā, tad, ar ko mēs sāksim šodien, tie ir šie deviņi cilvēku raksturi, teorētiskie, ieskicētie, aprakstītie. Bet ne tikai par to mēs runāsim, varbūt vairāk arī par to, no kurienes tas viss rodās un kāpēc tas viss ir tā, kā ir. Un ko gan tie mocītāji ar mums ir izdarījuši ar katru vai ne, un par ko viņi mūs ir pārvērtuši. Tad otrs dziedināšanas ceļš saistīsies ar šodienas pēcpusdienu, kur ir darba kārtībā rakstīts, ka būšot kāds seminārs. Bet patiesībā tas nebūs nekāds seminārs, bet gan vairāk jūsu pašu darbs, proti pēc zināmas metodes, varēs arī izvēlēties tīri pēc kuras, bet runa būs par to, ka jums būs apmēram vienu stundu laika, kurā uzrakstīt savu dzīves stāstu. Nevis biogrāfiju vai CV, ko kādam iesniegt, bet dzīves stāstu. Un tā rakstīšana būs viens, un tas, ka pēc tam jums būs jāatrod katram divi cilvēki, kuriem jūs pētu, gribētu uzdrošināt to šo savus dzīves stāstu izstāstīt, un tie divi var izstāstīt savējos jums. Tas būs tā, viss tā darba otra puse. Tātad dzīves stāsts, arī kā dvēseles dziedināšanas ceļš, dzīves stāsts, kuru mēs varbūt vienreiz uzrakstam, tad pēc kādiem pāris gadiem vēlreiz, un mēģinam tad skatīties, ko mēs savā dzīvē esam ieraudzījuši un sapratuši, un kas mums ir apgaismots tapis. Tad trešais ceļš būs nevis lekcija, būs nevis seminārs, būs nevis sēdēšana un domāšana un apcerēšana, bet trešais ceļš būs patiešām ceļš, kas būs jāiet, un tas ir dabā izveidotais dvēseles dziedināšanas ceļš, kas pēc šīs, viņš jau tagad darbojās, bet, nu, principā neiet tagad vēlāk iesiet. Pēc lekcijas tad jūs varēsiet to izmēģināt, jo, kā es jau vakar minēju, uz tām četrām stacijām, kas bija pagājušā nometnē, mēs izveidojām patiesībā veselu ceļu, proti, šis ceļš ir savstarpēji saistīts arī ar šiem eniagramas deviņiem raksturiem, vai drīzāk sakot ar tiem mocītājiem. Katra apstāšanās vieta šajā ceļā ir viens mocītājs. Un tad, nu, tad jums ir nevis jābēg no viņiem vai jāvec dīķī, bet vienkārši jāmēģina piedzīvot šo te sevī mītošo vienu no dvēseles aspektiem. Un jūs varēsiet iet šo ceļu, dabā atgriezties atpakaļ, tas nav obligāti jāiet no sākuma līdz galam, varbūt kāda stacija jums ir ļoti īpaši nozīmīga, vai ne, tur visādas lietas, tur varēsiet izpausties, tur varēsiet kliekt, tur varēsiet, nu, visu kaut ko darīt, tur viss ir aprakstīts, un es vienkārši mazliet vēl par to runāju, tāpēc, vai jūs saprast, ka šis dziedināšanas ceļš dabā, tas nav kaut kāds deserts vai kaut kāda piekaba pie viss tā, bet viņš ir tikpat nozīmīgs un tikpat svarīgs kā vispārējais, ka šeit nometnē notiek viss lekcijas un gan tas dzīves stāsts, gan arī dievkalpojums un arī dvēseles dziedināšanas ceļš dabā. Un ceturtais tātad, ko tad Kaspars Simonovičs, mans kolēģis, pie kā ķersies jau rītā, tas būs saistīts ar šo 12 soļiem, ar šo te ar šo te dziedināšanas veidu vai ceļu. Tātad četri šādi ceļi, kurus es aicinu visus jūs izmantot un visus pārdomāt un piedzīvot visdažādākā veidā. Bet es skatos, ka kāds man tas stāv boks, man ļoti satrauc, ka kāds tā uzpiet un stāv boks. Bet jūs gribat kaut ko teikt, Guna? Man ir tāds aizdoms jau bija.
Mēs vienkārši nepiefiksējām. Tur augšā notiek vēl rokastis un visi bērni, kas vēl būtu šeit vai vecāki, varbūt, kas zina, kur viņu bērni ir. Ja jūs gribat nākt uz nodarbībām, tad mēs laipni aicinām jūs augšā vai ar mums kopā vai skatīties uz manu dzelteno džemperīti un tad sūtīt viņus pie dzeltenā džemperīša. Paldies! Nu tā, tik tālu par dažām vispārējām lietām. Tā kā varbūt daļa no jums nebija ar Eniagramu pazīstama līdz šim, vienkārši mazs komentārs šeit priekšā ir Eniagramas simbols, tur gan ir vāciski rakstīts augšā vēders, tad tur galva un tur sirds, un tas iezīmē tos to cilvēku treidaļīgumu, tos galvenos mūsu aspektus, tātad mūsu prāts, mūsu jūtas emocionālā pasaule un mūsu instinktu pasaule, ko tradicionāli apzīmē kā vēders, kā tāds, nu, teiksim, tas, kas ir zemāk kaut kur, tas tā instinktu pasaule. Un tātad uz šīs riņķu līnijas ir atzīmē 9 punkti, un katrs no šiem punktiem ir viens eniagramas raksturs, un tā ideja patiešām ir tāda, ka mēs visi esam uz šīs riņķu līnijas, un tās ir tās, kā man ļoti patika vakar Induls sacīja, ka tās konstantes, kas ir mūsos, un tā tas tiešām arī ir. Mēs esam šajās konstantēs, un šīs konstantes mūsos darbojās, un patiesībā tas simbols, kā jūs jau tos izdevus materiālos varbūt pavasījāt, viņš tikai palīdz mums tā iedomāties un tēlvaināk saredzēt arī kaut kādas kopsakarības, jo mēs tiešām par šīm kopsakarībām šodien arī lekcijas noslēgumā vai otrajā daļā mazliet runāsim vairāk, jo tas, ka šeit ir kaut kādas būtas un līnijas, tas, to turpotams ir, par to var daudz un dažādi runāt, bet tas, ko mēs šodien runāsim, ir par to, ka patiesībā, nu, ja jūs esat identificējuši sevi piederam pie kaut kāda punkta, piemēram, pie astotā, tad tā doma ir tāda, ka tas astotais par tādu ir izveidojies ļoti lielā saistībā ar otro raksturu, no kura nāk uz viņu būta, vai ne, tā kā tur ir savstarpēja saistība, bet par to mēs tālāk jau šodien runāsim, un tas ir svarīgi, tāpēc, ka ja mēs domājam, kas ir tā mūsu dziedināšanas ceļa pirmais solis tādā eniagramas kontekstā, tad tas tieši ir tas raksturs, no kuriens uz mums nāk būta. Tātad, ja tev nāk uz tevi būta, ir nevis atkal jābēg un jāvedz dīķī, bet jānoskaidro, kas viņu šauj, kas tur īsti ir, kāpēc uz tevi nāk šī būta. Tā kaut ko nozīmē. Lūk, tas ir tas pirmais ceļš, ka tu sāc apzināties, ka ir kāda problēma. Nu jā, bet vakarā, mēs iesākām runāt par kaislībām, un ar to es jau gribu mazliet pāris vārdus no sevis pateikt, ka proti, kā jau mēs esam arī runājuši, ir tīpaši pirms vieldienām baznīcā, tad kaislība, vai šis passion, tas ir tāds vārds, kas apzīmē ne tikai kaut ko sliktu un ļaunu, bet jautājums ir par to, ka kādā veidā šī kaislība pie manis īstenojās, kādā veidā viņi pie manis to redzam. Un tas, manuprāt, ir lielā atšķirība starp mums un Jēzu, jo Jēzu mēs arī redzam ļoti stipru kaislību, tā ir kaislība pēc Dieva valstības, pēc Dieva klātbūtnes piepildītas dzīves šajā pasaulē, pēc Dieva klātbūtnes piepildītas sabiedrības, un šī kaislība, jautājums ir, kā tu šo kaislību īsteno. Tu viņu var īstenot totāli destruktīvā veidā, un tu viņu var īstenot tādā veidā, ka tiešām šīs tavas ilgas īstenojās. Un tas, ka šī kaislība arī Jēzu noveda nāvē, tomēr ir pavisam cits fakts nekā tā nāve, kurā mūs beigu beigās noved tās kaislības, kuras mūsos ir kā mocītāji.
Jo droši vien stāsts ir par to, ka mēs nevaram šīs kaislības vai šīs konstants no sevis izgriezt un izdzīt un izoperēt, bet mēs varam mūsu vispār dzīves iespēju robežās doties ceļā no šo kaislību destruktīvisma vai neveselīguma pretī tam, ka šīs kaislības tā pati rīcība vai tā pati tas pats lepnums vai tā slavas kāra vai jebkas cits, viņš pie mums atainojās ļoti līdz, viņš dara mūs par līdzvarotiem cilvēkiem. Un tā atšķirība starp mums un Jēzu ir tāda, ka Jēzu visa šīs, ja tā var teikt, no tā eneagrammas konteksta, visi šie deviņas kaislības vai šie deviņi raksturi, viņi bija viņā klātesoši veselīgā, nobriedušā veidā, kur savukārt mūsu problēma ir tāda, ka mūsos mēs piederam pie viena no šī rakstura, no viena no šiem raksturiem, un mēs piederam kā likums sākumā, un tad mēs varam, protams, kaut kādā veidā šajā ceļā iet, bet tas sākums ir, ka mēs piederam pie šī rakstura neveselīgās daļas. Un tā ir tā milzīgā atšķirība, ka tas viens mocītājs ir kaut kādā veidā, un par to mēs runāsim, kādā viņš ir mūsu paņēmis aiz rīkls, un tagad viņš no mums ir... Mēs esam ļāvuši un vis tā mūs pasauli ļāvus mums izveidoties par tādiem cilvēkiem, par kādiem mēs esam. No kurienes tad rodās šīs te mūsos šī dominējušā kaislība ideja? Tā tad vēlreiz ir tāda, ka zinām apstākļu dēļ viens no šiem deviņiem mocītājiem gūst virsroku. Viens no šiem deviņiem mocītājiem kļūst par mūsu dzīves vienu no galvenajām problēmām, tas nenozīmē, ka arī pārējās nav problēmas, bet viena no šīm kaislībām kļūst par dominējošo. Un tāpēc ir ļoti būtiski, kāpēc vispār, mēs te varam vispār runāt par šiem eneagrams raksturiem, ir ļoti būtiski, tad, kad tu vasi šos aprakstus vai tu aizpildi testus vai kaut kādā veidā ar to iepazīsties, vienā brīdī tu vari sevi identificēt ar vienu no šiem aprakstiem, ar vienu no šīm dvēseles kartēm. Un tā kā katrs no šiem aprakstiem izaug no viena šī te mocītāja vai viena no šīs kaislības, katram raksturam ir viena šī raksturīgais mocītājs, tu dabon sajēgu par to, kura tad ir tava tā dominējošā kaislība. Varbūt tu domāji, kad viena cita, bet tu patiesībā tas raksturs tev noved pie tā, ko tu vismazāk esi redzējis, ko tu vismazāk esi domājis un vismazāk esi sapratis. Un tā ir tā problēma, ko bieži vien, piemēram, cilvēks, kurš pieder kaut kādam noteiktam raksturam, un viņa galvenais mocītājs tur, piemēram, ir nezinu, tur, piņemsim, kaut kas, un viņš to neredz, bet viņš konstatē, es esmu mazliet slavaskārs. Un tagad viņš tad kaut ko sāk darīt ar to slavas kāru, un pēc trim dienām viņš konstatē, ka viss ir izdarīts, viss ir kārtībā, nav viņam vairs nekāda tāda īpaša, kaut kas ir, bet tā. Un tad viņš domā, lūk, es esmu paveicis šo dvēseles dziedināšanas ceļu, nu man dvēseli dziedināt, jo manī vairs nav tas, ar ko es tur sāku cīnīties. Patiesībā tas jau tur ir, bet tas ir bijis tikai māņu gājiens, jo viņš ir varbūt mēģinājis, viņš ir sācis ar visvieglāko un fiksi konstatējis, ka viņā nav, nezinu, piemēram, viņš ir teicis, nu, nav labi cilvēkam būt agresīvam. Un tad viņš ir ātri vien mēģinājis kļūt par cilvēku, kurš ļoti neagresīvi izturās, un tas viņam ir ātri izdevies, bet viņš jau nezina, ka patiesībā tieši tā ir tā varbūt galvenā viņa problēma, ka viņš ir sācis ar to pašu mazāko vietu. Tātad no kurienes rodās visas šīs mūsos dominējošās un varbūt arī visas šīs deviņas kaislības. Es esmu nonācis atkal pēdējās, varbūt kaut kādos pēdējās nedēļās pie vienas atziņas, kas iepriekš man tā nebija par to domājis, bet ka manuprāt droši vien ir tā, ka nu to jau arī kolēģis jau vakar pieminēja, ka šīs visas kaislības, viņas ir izpausmes tikai vēl kaut kam dziļākam un visus mūs kā cilvēkus aptverošākam.
Jā, to mēs varam saukt par to iedzimto grēku, varam atrast kādu citu tādu normālāku apzīmējumu, vai mēs vispār saprast, par ko ir runa. Bet ka šīs kaislības un līdz ar to uz viņu bāzes izveidojušies raksturi ir tikai izpausms kaut kam vēl dziļākam. Un tieši par to mēs šajā rītā arī runāsim, jo manuprāt, ja mēs neatšifrējam un neatmaskojam to, no kā šīs kaislības aug, un kas tad ir sakne tam, ka mūsos ir šīs konstantes, kuras... kuras, ja mēs nekādā veidā viņas ne tikai neapzināmies, bet varbūt tikai daļai apzināmies, tad viņas mūs sagrē un iznīcina. Ja mēs netiekam pie tā, no kurienes tas viss aug, tad jebkādi mūsu dvēseles dziedināšanas paņēmieni un darbs ar eniagramu un staigāšana brīvā dabā vai 12 soļu vai vēl kaut kas cits, tas viss ir tikai cīnīšanās ar pūķu asti. Ar astēm, ja viņam ir vairākas asts vai ar galvām, ja viņam ir vairākas galvas. Un tas patiešām rada mums sajūtu, ka mēs daram lielas lietas un cērtam tās galvas viens pēc otras un asts viens pēc otras, bet tā problēma ir tāda, ka mēs netiekam klāt pie pūķa smadzenēm. Un ja jūs esat skatījušies, uz ekrāniem parādījušos filmu Rītdienas robeža par citplanētiešu iebrukumu, zemē, kur tur iebrūk tāda kaut kāda citplanētieša, kur ir tāda interesanta būtne, kura ir viena smadzenes, un viņa kaut kur ir paslēpa, tur kaut kur Šveicas Alpos, un visi tās tie citplanētieši, tie izrādās, ir tā viena organisma daļiņas, un tie cilvēki tur ar viņiem cīnās, un tad tur, nu, bet viņi netiek klāt pie tām smadzenēm. Un tā galvenā lieta ir tajās smadzenēs, un tu varbūt pavadīt visu mūžu cīnoties ar tiem citplanētiešiem, bet viņi visu laiku rodās no jauna, no jauna, no jauna, tāpēc ka sakne ir pavisam citur. Un tad man likās, ka šī filma arī ir tāds labs tēls. Nu, proti, tātad, kur atrodās šo kaislību un mocītāju un visu šo, šī arī eniegrams raksturu smadzenes? Manuprāt, tas mūsu eniegrams raksturs, viņš ir radies ļoti agri. Tajā nozīmē, ka es sacītu tā, ka tie cilvēki, kādus mēs varam sevi identificēt un varbūt kādus mēs sevi ieraugam, kad mēs lasam šos eniegrams raksturu aprakstus, tie cilvēki mēs izveidojamies, manuprāt, tajā laikā, kad mēs vēl esam ļoti visam atvērti. Mēs esam tajā vecumā, kas ir tagad pirms piedzimšanas un arī pēc piedzimšanas. Un tas ir tas laiks, kad mēs kļūstam par tādiem mūsos tā kā viena no šīm konstantēm, gūst virsroku, kādu iemeslu dēļ. Un tie iemesli ir saistīti ar to, ar tiem cilvēkiem, kuru vidū mēs dzimstam, tie iemesli ir saistīti ar to vidi, kurā mēs veidojamies. Un var sacīt tā, ka šo te ārējo un arī bieži iekšējo apstākļu ietekmē, tad viena no šīm konstantēm, ar kurā mēs piedzimstam, viņa izveidojās par to dominējošāko. Un viens no tādiem tēliem varētu būt tāds, kad mēs par personībām, kādu mēs esam, un ko mēs tad arī vairs nevaram īsti mainīt, un tas mums tiešām ir jāpieņem, ka mēs nevaram arī to savu raksturu izgriezt valkā un pārbīdīt un kaut kādā veidā pavisam kļūt citādāk cilvēki. Tas notiek tajā laikā, ka mēs esam kā tādi sūkļi, ka mēs uzsūcam visu, kas nāk mums priekšā. Eniagrams raksturs, manuprāt, katra mūsu raksturs, katra mūsu šis te viens mocītājs iekortelējās mūsu dzīvē, tad, kad mums ir vēl tā saucamais uzsūcošais prāts. Un mums ir jāatcerās, protams, ka mēs nekad neviens neesam bijuši cilvēki bez šiem mocītājiem, bez šīm kaislībām. Jo mēs nekad neesam un nekad arī vairs nemaz nevaram būt cilvēki bez šīm konstantēm.
Jo mēs jau pirms piedzimšanas nokļūstam pasaulē, kas mūs dažādā veidā ietekmē un ievaino, un mēs piedzimstam nepilnīgā pasaulē, un jau mēs no pašiem sākumiem esam pakļauti visādām destruktīvām un mazāk destruktīvām, bet tomēr viss mūs veidojošām ietekmēm. Un tā dieva daļa mūsos, es sacītu, tas ir tā, ka tad, kad, jā, dievs mūsos dvež šo savu oriģinālo dvašu, šo savu tēvu un līdzību, tad tas drīzāk ir nevis kaut kāda atsevišķa daļa mūsu dvēselē, bet drīzāk tas ir tas spēks un tā iedvesma kaut kādā veidā sakarīgi un jēgpilni izmantot šīs savas konstantes mūsu augšanai, mūsu dziedināšanas ceļam, mūsu varbūt jā, tādam ceļam, kurš mūs dar par patiesākiem, labākiem cilvēkiem. Tātad pats svarīgākā doma šobrīd, kur, pie kā mums ir jāpiestājās, ka viena ļoti, manuprāt, interesanta eniagrams pētniece vai skolotāja, vai kā saucim kā gribam, Sandra Maitrī, viņa uzskata, ka tas eniagrams raksturs ir izveidojies no tā, ka vienu no šīm kaislībām vai no šīm konstantēm mūsos ieklemmējas. Kā es jau sacīju, ka runa ir par to, ka dziedināšanas ceļš ir ceļš, kurā visa šīs kaislības, šīs konstantes mūsos kļūst par kādu mūsu pozitīvu veidojošu spēku. Ka viss šīs kaislības kļūst par kaut kādu svētību mūsos. Ka nevis mēs ejam kaut kādā destrukcijas ceļā un arvien vairāk piepūšamies, jo esam šausmīgi lepni par to, kas mēs esam, vai ka mēs saraujam šausmīgi daudz lietas un mantas un zināšanas un visu kaut ko citu, un līdz ar to mēs nemaz tā īsti netiekam pie tā, kas ir šīs kaislības, tā otra puse, tā, kas mums nestu svētību, tā, kas mums palīdzētu augt, bet lūk, tā kā tas patiesībā mūsos ierakstītais uzdevums ir visām šīm te lietām ļaut līdzsvarot attīstīties un tāpat kā, kur ir tā sekošana Jēzum, vai ne, ka mēs Jēzu redzam, kur visas šīs deviņas lietas, šīs deviņas kaislības patiesībā ir pārtapuši par deviņiem svētā gara rezultātiem vai augļiem. Mums tā problēma ir tāda, ka tā vietā, lai viss līdzsvarot attīstītos, un tas notiek pilnīgi ar visiem, un tas ir absolūti neizbēgam, viena no šīm lietām, nevis attīstās un aug, bet ieklemmējās. Viena no šīm kaislībām ieklemmējās, un uz viņas bāzes tad arī rodās kāda cita kaislība, kas ir kļūst par šo dominējošo. Nu, vai jūs varētu saprast, par ko es te runāju? Mēs varam sacīt tā, ka pieņemsim, kāpēc kāds cilvēks ir piemēram piektais. Kāpēc kāds cilvēks, piemēram, pieder pie piektā rakstura? Un piektais raksturs ir raksturīgs ar to, ka, jo, piemēram, viens no aspektiem ir, ka šī rakstura cilvēki, viņi nodavās no citiem. Viņiem ir ļoti grūti izpaust savas izjūtas, viņi pieder pie prāta cilvēkiem, un viņiem ir liels problēmas, piemēram, ar kaut kādām agresīvām izpausmiem vai kaut kādiem ekcesiem. Un pēc Sandras Maitrī domām, tad šāds, piemēram, raksturs ir izveidojies tāpēc, ka viņā ir ieklemmējusies kaut kad ļoti agri šajā te cilvēka veidošanās laikā, ir ieklemmējusies veselīga agresivitāte, veselīga caursišanas spēja, veselīgs tāds spēks, un tas ir palicis kaut kādā ļoti primitīvā līmenī. Un vai nu tas ir tā, ka šai agresivitātei nav bijusi iespēja izpausties, vai viņa ir bijusi aizliegta viņa pirmajos bērnības gados. Katrā ziņā, nu, vai kāds viņam ir teicis, ka
ka tu nedrīksti vai ne to darīt, neviens cilvēks tā nedara, un tad kaut kā šis aspekts ir iekvēmējies, un šis raksturs ir izveidojies kā tāds, kurš saka, lūk, tas, kad es neesmu agresīvs, un tas, ka es izvairos no visādiem ekcesiem, un tas, ka man ir grūti kādam milzīgi, tiksim, nezinu, kādam sist pretī, tas ir kaut kas ļoti labs. Jo tas, par ko mēs te runāsim, ir, kad katrs cilvēks šo savu raksturu, viņš no vienas puses dievišķo. Viņš saka, lūk, tāds piektais raksturs varētu teikt, viņš vas evaņģēliju, viņš atroda, ka Jēzus saka, nesit tur, kā tur bija, neatdara ļaunu ar ļaunu, vai tur, ja tev kā cita pa vienu vaigu, tad nesit, kā tur ir, pareiz, pagriez otru. Un tā, tas tāds piektais raksturs, tu vat dzirdu, viņš saka, super, tas ir vienkārši, tas ir tas, kas ir vienmēr bijis, un tas ir tas, ko vajag, un viņam tāds Jēzus ir vienkārši medusmaids. Un tā problēma ir tāda, ka viņš ar to pievūdz nevis Jēzu, bet viņš pievūdz īstenībā kaut kādu vienu priekšstatu, ko viņš ir izvilcis no Jēzus, no Dieva, vai ne, un padarījis to sev par auku. Un tā ir tā problēma. Citiem vārdiem sakot, un tas, un te ir tā sava veida, tātad korelācija, ka proti viens raksturs, kurš tiek cauri dzīvei bieži vien ar agresivitāti un ekcesiem, ir astotais. Un piektais un astotais ir kopā, jo viņu savieno šajā simbolā būta, un uz piekto raksturu iet būt no astotā. Un vispār tajā eneagrammas konceptā ir tā, ka tas raksturs, no kura nāk uz tevi būta, ir tavs izaugsmas raksturs, vai tavs, jā, varētu sacīt tā, tas, kas tev visvairāk pietrūks, tas, ar ko tev ir visvairāk problēmas, tas, pie kā tev ir visvairāk jāstrādā, tas, kas tevī ir šis iekvemmētais, kā Sandra Maitrī raksta, neizaugušais dvēseles bērns. Lūk, viss tavā dvēselē ir tomēr kaut kā veidojies un par kaut ko kļuvis, bet viens šis aspekts ir palicis ļoti primitīvā, ļoti bērnišķīgā, ļoti vienkāršotā veidā. Un tieši šī aspekta noviekšana un šī aspekta ievikšana, kā Sandra Maitrī saka, skapī, tevi ir izveidojis par šādu raksturu, kāds ir piektais. Līdzīgi mēs varam arī sacīt par visiem pārējiem raksturiem, piemēram tādu ceturto raksturu ir izveidojis tas, ka viņš ir, tas, ka viņā ir ticis aizliegts vai noviegts tās kvalitātes, nobriedušās kvalitātes, kas ir pirmajā. Un tāpēc teiksim, šis ir viņa, tas neizaugušais dvēseles bērns, kas izveido mūs par tādu raksturu, kas ir, piemēram, kā ceturtais. Citiem vārdiem sakot, mūsu personība attīstās ap šo iekvemmēto mūsos dvēseles daļu, un mūsu personība tāda, kāda mēs esam, ir lielā mērā reakcija uz šo iekvemmēto skapī iespundēto dvēseles bērnu, ar kuru mēs pamazām, ja neko vispār nedomājam par savu iekšējo dzīvi, mēs arvien vairāk pazaudējam pieeju un kaut kādā veidā mēs tiešām aizmirstam, ka tur kaut kas tāds vispār ir bijis. Un tāpēc tā viena lieta ir, ka cilvēki tur vas pa to eniegramu un atrod, ka viņš ir tas un ka viņš pieder pie tā, viņš sapriecājās, jo viņi izvas, viņi saka, lūk, te pa mani ir rakstīts, ir pilnīgi viss tā ir rakstīts, kāds es esmu, un tas tā arī ir. Kad es paņēmu kaut vai vakar, es paskatījos, kamēr Indulis paši to lekciju lasīju, nebija ko darīt, es paskatījos to testu, vai ne, un tad es izvasu pa savu visu 20 punktu, nu vienkārši tā kā no grāmatas, bet tā sapriecāšanās ir pagru. Tāpēc, ka tā problēma jau ir tāda, ka tad, kad es, un tas var būt labi, ka es varu redzēt, ka visi tie 20 atbilst tieši man, Bet tas eneagrams raksturs ir mans izkropļojums. Tas jau ir tas trakākais. Ka tas, ka es konstēju, kad es piedaru pie tā vai citu raksturu, es esmu atšifrējis savu izkropļojumu.
Un, protams, par to jau liels prieks, un tas skaidrs, ka tas tur ir savs prieks par to. Bet pie tā jau nav nekāda jēga palikt, jo tu jau esi konstatējis patiesībā to izkropļojumu, kas tev ir iepriekš vicies dievišķis, ko tad dievs tev tādu radīs, vai nekā mēs bieži domājam, ka nu es esmu tāds izveidojies, un man tagad nekas nav pie manis jādara. Bet tu esi konstatējis savu, patiesībā tu esi konstatējis savu grēku. Ka tu esi atšifrējis savu eniagramas raksturu, kuram tu pieder, tu vienkārši esi ticis pie viena teksta, kurš apraksta, kāds ir tieši tavs specifiskā piederība pie iedzimtā grēka, pie grēka. Un tas ir tas, ko tu esi tur atklājis. Tātad šis eniagrams raksturs veidojās nevis kā dieva darbs, bet gan kā mums esošās kultūras, ģimenes, cilvēku darbs. Un es pat varu latviski to mēģināt izteikt tā, ka mēs piedzimstam, un par to es vēl tūlītās arī sākšu runāt saistībā ar vienu Jēzus dialogu Jāņa evaņģēlijā, ka mēs piedzimstam vidē, kura uzmetās mums par īstajiem vecākiem, varētu tā teikt. Ka mēs piedzimstam saviem vecākiem, un tas ir skaidrs, ka mums katram ir vecāki, bet gan šie vecāki, gan arī viss tā kultūra un viss tā vidu, un es te nerunāju tikai par tiem mums tuvajiem cilvēkiem, bet mēs tūdaļ nokļūstam vienā lielā kontekstā nākošajā pasaulē. Tas viss tūdaļ pretendē uz lomu, ka tas mūs veido. Tas ir tie visi mūsu pēdiņās vecāki, vai es teiktu, tā ir tāda paternalitāte. Mēs piedzimstam zināmā paternalitātē, un tāpēc tas, kas mēs esam, ir netik daudz dieva darbs. Dieva darbs vienmēr ir darbs, ko mēs apzināmies, ka mēs sekojam, ko mēs esam. Dieva darbs nekad nav bez cilvēku izdalības. Tas, kas mūsos ir radies automātiski un tas, ko mēs vienā brīdī konstatējam, ka tādi mēs esam, tas ir darbs, kas ir izveidojies, kad mēs esam aizmirsuši, tā teikt, Dievu. Ka mēs visai ātri aizmirstam Dievu un sākam uzskatīt par saviem dievišajiem izcelsmes avotiem savu kultūru, savu ģimeni, savus vecākus, savu māju un tautu. Un tas ir tas, kas ļoti mūs raksturo. Ka es domāju, tāpēc jau arī evaņģēlijos Jēzus ļoti skeptiski kādreiz runā par tiem visiem resursiem, kas mūs kā cilvēks veido, tā ka viņš saka skarbs vārds par ģimeni, vai viņš tur ļoti, ļoti tā daudznozīmīgi izsakās arī par kaut kādām tautiskajām, reliģiskajām piederībām. Tā jau ir tā problēma, ka mēs to vidi, kurā mēs piedzimstam, kura izveido mūsu pašus, mēs sākam uzskatīt par kaut ko dievišķāku nekā citas vides, nekā citi cilvēki, nekā citas kultūras, nekā citas reliģijas un tamlīdzīgi. Un tas ir tas galvenais, varbūt, iedzimtā grēka problemātika, ka mēs tūdaļ sākam pretnostatīt. Un tas ir tas vecais tās par dualismu, ka mēs sākam savus vecākus pretnostatīt citiem vecākiem, labākajā gadījumā mēs sakam, ka mūsēji ir tie labākie un tie citi redz, kā nav tik labi, vai kā pretēji kādreiz tas notiek, un mēs sākam pretnostatīt savu tautu, savas mājas, savu ievu, savu skolu, iepretī citam kaut kam, un uzskatīt, ka mūsēji ir labi un tie citi ir slikti. Patiesībā tas jēdziens paternalitāte, ko es pats esmu tā kā izgudrojis šajā vietā, latviski vai nevi izteikt, tā paternalitāte raksturo, ka mēs apzināmies savu piederību konkrētai grupai, un tas automātiski nozīmē, ka mēs nepiederam citām grupām. Un eniagrams raksturi tikai izvērš detalizētu to, ka šī piederība šai grupai ir mūsu izdzīvošanas veids šajā pasaulē. Eniagrams rakstura palīdz mums saprast, kā tieši mēs esam mēģinājuši un iemanījušies izdzīvot. Vai citiem vārdiem, kas tieši ir mūsu konkrētā katra elgdievības forma? Jo būt līdz galam identificētam ar savu raksturu tik tā, ka, piemēram, es saku,
Es esmu septītais. Tas nozīmē, es ilvieku sev tajā atvilknēs, tajā nišā, un es patiesībā ar to esmu tā identificējies. Kas automātiski nozīmē, ka es esmu dezidentificējies ar savu radītāju, ar savu Dievu. Jo tajā brīdī es saku, es esmu tas, kas es esmu, lieciet man mierā, es uztveru sev kā dievišķu veidot, un man nevajag nekādu papildinājumu vai nekādu pārmaiņu. Lūk. Tāpēc, pirms mēs ejam tālāk, es varu vienkārši savilt kopā, piemēram, manuprāt, ir trīs lietas, kāpēc ir svarīgs darbs ar šiem eneagrammas raksturiem. Un tā pirmā lieta ir tāda, ka tā kā mēs viņus šos raksturus iepazīstot, mēs iepazīstam visu iespējamo, vai vismaz līdz šim aprakstīt mēģināto visu cilvēciskās personības dažādību, mēs iepazīstam ļoti daudz dažādas cilvēku raksturus un viņu izpausmes, un tas, tā kā mēs esam uz visu uz vienas riņķa līnijas, mēs piepaši apjaušam, ka neviens no mums nav labāks par citiem, un tas ir ļoti dziedinoši, ka mēs nonākam pie atziņas, ka cilvēki ir ļoti dažādi un neviens nav pie tā vainīgs un neviens nav tajā vainojams un neviens nav par to apsūdzams. Ka mēs nonākam pie tā, pie kā nonāk, man šķiet, kad Eilī, kad viņš tos bau priesteris tur nomušī, viņš saka, es neesmu labāks kā man tēvi. Un tas ir tas, ko mēs, pie kā mēs nonākam, kad mēs konstatējam, ka es neesmu nekādā veidā labāks par jebkādu citu cilvēku šajā pasaulē. Pilnīgi nemaz. Un otrkārt, darbs ar eneagrammas raksturiem, man vienkārši ir svarīgs, ja vien mēs vēlamies pieņemt, ka mēs visi esam savu iedzimtā grēka konkrēto izpaušmu, vai kā eneagramma to saka, dziļumu grēku caurausti, un mēs visi esam vienlīdz atkal vienādi tajā, ka mēs visi esam šī sava dziļumu grēka vergi. Jo es, protams, varu kaut kādā veidā mazāk iet pie tā ledskapa naktī, bet tajā pat laikā tā ir man problēma un tā paliks man problēma. Tāpat kā citam cilvēkam ir cita veida šī te iedzimtā grēka izpausma. Un vai mēs karojam ar tiem cilvēkiem, kuros mēs tagad karosim pret visiem, kas ir pārāk riģīgi, vai ne? Un mēs viņiem piedāvāsim dažādas programmas un mēs kaut kādā veidā viņus līdz ar to uzskatīsim par tādiem, jā, nu es jau varu tikt galā, bet viņš nevar tikt galā. Un tā problēma, ka mēs izmantojam šos te dziļumu grēkus arī vai citus apsūdzētu vai arī sajustos, ka citi mūs apsūdz. Vai ne? Ka mēs, piemēram, neesam pietiekoši tievi vai esam pārāk vai tādi vai citādi, mēs visu laiku jūtamies, mēs varam justies vainu kā tādi, kas ir pārāk par citiem, jo viņi nav tādi kā mēs, vai arī tieši otrādi mēs varam justies kā upuri iepretī citiem, kuriem, redz kā, ir izdevies un mums nē. Un treškārt, manuprāt, kāpēc ir svarīgi pie šiem raksturiem, ar šiem raksturiem darboties, ja mēs vēlamies ieraudzīt cilvēkus, nevis kā sānceņšus, nevis, ka mums būtu tagad savstarpē jākaro, jādzenā viens otru par to riņķi, un ne par riņķi tik daudz, bet arī dzīvē, bet ka mēs gribam redzēt, ka visi šie raksturi un visi mēs kā cilvēki šīs oriģinālās būtnes, ka mēs varam būt vienota brālība. Un tas, man liekas, tas ir tas otrs atsvēks vārds, ko es šodien jau vēl daudzreiz pieminēšu, ka eneagrammas rakstura palīdz augt valkā no vienas dzīves, kurā mēs pretnostatam sevi viens otram, kurā mana paternalitāte, mana grupa, mani vecāki, mana māja, mana zeme ir kaut kas labāks par citu, vai kā es sajūtos ļoti masu un niecīgs iepretī citiem, kur mēs visu laiku pretnostatam un izspēlējam. Bet eneagrammas rakstura mums palīdz augt tajā, ka mēs piepieši ieraugam, ka mēs piederam vienam tēvam. Un tieši par to runā Jēzus, mēs piederam vienam tēvam, mēs esam viena brālība, mēs esam viena kopiena, un mēs nedrīkstam, kā viņš pats saka, nevienu citu saukt par tēvu vai par skolotāju, jo viens mums ir tēvs, kurš ir debesīs. Un man liekas, ka eneagrammas raksturu, tas ir viens no tiem veidiem līdzās daudziem citiem, kas mums palīdz
nonākt pie šīs atziņas, ka mēs augam no viena avota, ka ir viens tēvs, kas automātiski nozīmē, ka neviens no mums nevar uzmesties par tēvu vai par skolotāju un teikt, es esmu tas, kas tev veidoja, es esmu tas, kurš tagad tev noteiks. Un te šajā brīdī es varbūt gribu mazliet laiku veltīt kādai evaņģēlī vietai, proti Jāņa evaņģēlī 8. Nodaļā mēs atrodam tādu interesantu dialogu Jēzum ar farizējiem, pie kā es gribu mazliet vairāk apstāties, jo man šķiet, ka šis dialogs ļoti labi mums parādītu, kas ir tieši tas galvenais uzdevums, kāpēc mums ir jāiet dvēseles dziedināšanas ceļš. Un to jau arī Induls vakar iezīmēja, ka ne tikai tāpēc, vai es tiktu galvā ar kaut kādām savām personības deformācijām, bet vai mēs visi kopā veidotos par sabiedrību, kas izjūt sevi kā brālīgu sabiedrību. Un manuprāt, draudze ir tas konteksts, kurā tas var sākties notikt, jo tāpēc jau mēs esam draudze, jo mēs esam kopiena. Un te nav stāsts par to, ka mēs katrs varam kļūt ļoti labi cilvēki, bet jautājums ir, kādā veidā mēs varam kļūt par labiem cilvēkiem, palīdzot citiem par tādiem kļūt. Tātad, kā es jau teicu, katrs eniagrams raksturs, viņš izveidojās uz tā bāzes, ko mēs no sevis izslēdzam vai noliedzam. Viņš izveidojās no tā aspekta, ko mēs sevi nepieļaujam. Kā es jau teicu, piemēram, piektais raksturs nepieļauj sevi vardarbību, tieši tāpēc, ka tieši tā vardarbības nepieļaušana ir viņu tādu izveidojusi par tādu raksturu, kāds viņš ir. Un tāpēc, kā es jau sacīju, pats galvenais ir, varbūt pirmais solis ir uzņemt kontaktu ar šo savu dvēseles bērnu, kas ir ievikt skapī vai kas ir aizliegts un nepieņemts, un palīdzēt šim dvēseles bērnam augt. Tas ir tas pats pirmais solis, kur tev ir jāsaprot, no kurienes tu tāds esi nācis un tās pie tām savām saknēm jānonāk. Lūk, Jēzus šajā te 8. Jāņa evaņģēlī nodaļā, viņš runā par to, ka pastāv diva veida brālības. Viņš runā par to, ka pastāv tēva brālība vai tēva valstība, kur iespējams sasniegt, sakojot Jēzum, viņa centienos izveidot vispārēju cilvēku brālību. Un tad Jēzus saka, ka pastāv arī alternatīva, tā kultūras radītā realitāte vai tā paternalitātes radītā realitāte, kas ir raksturīga visai cilvēcei, un kuras pamatā atrodas Kaina un Ābela strīds. Un Kaina un Ābela strīds nav nekas cits kā viens strīds par to, kurš ir galvenais, kuram Dievs mīļāks, kurš dominēs, kurš ir pārāks. Un šis Kaina un Ābela strīds rada, kā mēs to zinām, tas beidzās ar svepkavību, un tāpēc arī šī strīda un svepkavības dēļ tas atrodas visas šīs cilvēciskās kultūras pašos pamatos. Līdz ar to viss tālākais, visas mūsu, no tā rodās visas, tur tas mocītāji, tie mocītāji, viņi izauga no šīta brīža. Kains un Ābels strīds par pārākumu, svepkavība, un tā tad no tā arī tas arī ir sākums šai izkropļotībai. Visiem eniagrams raksturiem ir savā veidā, piedodot, ka es tā saku, bet viņiem ir kaut kāds svepkavības musturs. Jo tikai nedaudz katrs savādāk ir iekrāsots, jo tas, kas ir katra raksturā esošais šis te mocītājs, tas ir tas veids, kādā veidā mēs izdzīvojam, mēs tiekam galā ar citiem. Un ja piemēram tās trešais raksturs, viņš izdzīvo ar caur to, ka viņš mēģina izlikties labāks nekā viņš ir.
Vai ne? Viņš mēģina uztaisīt skaistāku fasādu nekā patiesībā. Nekā viņš, un viņš patiesībā nemaz nezina, kas aiz tās fasādes ir, bet viņam svarīgi ir tā fasāda. Kā rezultātā, protams, ka tas ir tas veids, kā viņš šajā pasaulē izdzīvo, bet izdzīvo viņš uz tā rēķina, ka kāds cits tiek nostumts malā. Un varbūt tie, kas nemāk uztaisīt tik smuku fasādu un tik smuku, piemēram, plakātiņu, tie nemaz netiek klāt, vai ne? Viņus neviens neievēro. Viņš izpašās ar savu dominantu, un tas ir tas veids, ka patiesībā runa atkal ir par šo pašu Kainu un Abela strīdu, vai ne? Ka tādā veidā Kains pēdiņās šis konkrētais, piemēram, trešā mustura kainiskais, nezinu, aspekts, viņš tādā veidā tiek uz priekšu un izdzīvo. Un tāpēc to es gribētu sacīt, ka teiksim, katrs šis eniagrams raksturs nes kaut kādu šo kaina izdarītās svepkavības musturu. Jo visu raksturu centrālo vēstu pamatā, visu raksturu pamatā atrodas tas, ka ja es šo raksturu, savu raksturu, īstenoju līdz galam destruktīvā veidā, tad tas neizbēgam noved pie svepkavības. Vai nu fiziski vai nefiziski, tas varbūt nav tas svarīgākais, bet nu, ja piemēram mans dziļumgrēks ir mantrausība, vai ne, tad galvējā konsekventē, ka ja es tomēr gribu dabūt to mantu sev, tad man beidzot tas cilvēks ir jādabūt pie malas, kuram tā manta ir, un tad es esmu tieši turpat, kur Kains un Abels. Citiem vārdiem sakot, tātad vai nu tas ir, piemēram, pasaules labošanas un grēcinieku atstumšanas ceļš kā pirmajam, tas noved pie šīs Kaina un Abela situācijas atkārtošanās, vai arī tas ir tā kā otrajam raksturam, kurš sevi saredz kā neaizvietojam un kā milzīgi pasaules glābēji, un beigās viņam neļauj pietiekoši daudz glābt tos cilvēkus, tad viņš tos cilvēkus nomušīja, vai viņi netraucētu viņam atrast kādus citus, kurus viņš var glābt. Katram eniagrams raksturam ir šī te brāļa svepkavības loģika. Un tas ir tāda viena doma, pie kā es esmu pēdējā laikā nonācis, ka tas varbūt atklāja to, cik varbūt arī svarīgi ir mums saprast, kāda ir mana personīgā šī te brāļa svepkavības loģika manī, un kāpēc ir tik svarīgi man ar to kaut ko darīt, jo pretējā gadījumā es nekādīgi netieku pie tās tēvu valstības, netieku pie tā, uz ko man aicina Jēzus. Tātad šī te paternalitātes brāvība vai tā brāvība, kas izveidojās uz citu noliekšanas rēķina, ir katra eniagrama raksturs, un tā vienmēr saistīsies ar nostāšanos pret citiem, vai nu tādā nozīmē, ka mēs būsim tie upuri un kādi mūs apsūdzēs un vajās, vai arī mēs vajāsim kādus citus. Un mēs zinām arī to, ka dažiem eniagrams raksturiem ir tendence automātiski ieņemt vajātā vai upuru lomu. Piemēram, tiemsim, instinktu raksturiem 8, 9, 1 vairāk padodās tā vajātāja loma bieži vien. Savukārt nu, tādiem dažiem raksturiem kā piemēram 4, 5, arī 6 vairāk viņi iekrīt tajā upurlomā. Tātad eniagrammas rakstura mums palīdz kļūt par labākiem māsām un brāļiem, jo mēs šeit runājam par brāvības veidošanos. No tā, ka mēs nemākam būt labi brāļi un māsas, mēs arī kļūstam par sliktiem tēviem un mātēm, bet mēs nemākam būt labi brāļi un māsas, tāpēc, ka mums pašiem nav bijuši labi tēvi un mātes. Un no tā mēs netiekam ārā, tā ir tāda arī riņķošana, tas viss ir savstarpēji saistīts, tāpat kā mēs nevaram atcelt savu eniagramas raksturu, ko ir izveidojis tieši tas, ka mums nav bijuši labi tēvi un labi mātes, tā laba paternitāte apkārt. Tieši tas, ka ne Jēzus mūs ir veidojis, bet pavisam kaut kas cits ir izveidojis šo mūsu eniagramas raksturu, jo tas, kas mums ir atstājis to spilgtāko ietekumu uz mums, tie ir bijuši nepilnīgi cilvēki, kuriem arī katram ir bijis kaut kāds raksturs, kuriem arī ir bijis kaut kāds mocītājs, un
šie visi mocītāji, tad kaut kā mums ir arī pazīstami caur to. Un mums arī pašam ir tikai katram konkrēta matrica, kuras nospiedumu mēs sastājam uz citiem, un vai ko mēs paši darītu, mēs nespējam šo matricu mainīt. Un Jāņa evaņģēlijā šī Jēzus revolucionārā vēsts, man šķiet ir tā, ka tikai apzinoties, ka neviens nedrīkst būt mums tēvs šajā pasaulē kā vienīgi Jēzus, kurš beigās nemaz nav tēvs, bet ir brālis, arī mēs spējam tāpat kā Abrahāms iziet no sava tēvas, no savas tēvas zemes, no savas pasaules, no sava šī rakstura. Tajā nozīmē, mēs paliekam tie, kas mēs esam, bet mēs sākam kādu ceļu un doties uz zemi, uz kuru Dievs mūs ved. Un tāpēc neviens nedrīkst mums uzmesties būt par tēvu šajā pasaulē, un mums ir jātiek galā ar visu un visiem, kas par tādiem tēviem mūsos pretendē būt. Un viens ļoti nozīmīgs, jā, tēvs, ja tā var sacīt, ir tas pats mūsu eniegrams raksturs. Lūk, to mēs arī varam tā pasacīt, ka tas pats eniegrams raksturs ir, jā, kā viens pēdiņās tēvs, kuram mēs esam pārāk pieķērušies un pārāk ar to identificējušies. Un tāpēc arī Jēzus saka, ka lai mēs nesaucam nevienu par tēvu, kā vienīgi to, kas ir debesīs. Nu jā, tātad, kā es jau minēju, tas eniegrams raksturs ir izveidojies pēc principa, ka tas ir veids, kā es varu vislabāk piederēt tai grupai, kurā es esmu piedzimis. Tas ir tas veids, kā es varu labāk iziet caur tām situācijām, baisajām un briesmīgajām, kuras manā dzīvē priekšā pirmās nāk. Tas ir izdzīvošanas veids, kā viens mazais bērns izdzīvo tajā vidē, kurā viņš ir piedzimis. Pie tiem vecākiem, kas viņš ir, pie tiem apstākļiem un nosacījumiem, kas ir ap viņu. Jā. Un kā es teicu, sacīju, ka eniagrams rakstura atklāšana ir nonākšana pie tā viss, kas mūs ir veidojis, un kad mēs nonākam pie tā un saprotam, ka tas ir nevis kaut kas dievišķi, bet tas ir izkropļojums, mēs saprotam, ka viss līdz šim, ko mēs par sevi esam domājuši, ir bijusi lielā mērā tāda kā elgdievība. Un tas, uz ko mūs aicina Jēzus, ir doties pretī kādai pavisam citai brālībai, pavisam citam tēvam, pavisam citam dievam. Un tā īstā brālība, tā tēva brālība veidojās tajā brīdī, kad tu atzīst, ka tu neesi labāks kā citi. Tas tā kailīja. Un tad, kad mēs atzīstam, ka mēs visi esam vienādi, un mums nevajag aizsargāties, un mums nevajag ne ar vienu sacensties, arī zūd nepieciešamību kādu vajāt, un tāpēc sevis apzināšanās pie viena no šiem raksturiem un ar ieraudzīšanu, kad vispārie cilvēki arī kādam pieder, manuprāt, tas ir viens tāds brīdis, kur tu ieraugi, ka mēs piederam vienai brālībai pilnīgi visi. Un Jēzus, kurā mēs redzam visu šo raksturu nobriedušās kvalitātes, viņš elpo šo tēvu brālību, kaut gan viņš pagaidām vēl ir tikai dēls, bet varētu teikt tā, ka viņš ir dēls tēvam tāpēc, ka vēl pārējie nav kļuvuši par brāļiem, jo ziniet, nu kā ir, kad ir tikai viens dēls, tad viņš ir dēls, vai ne, bet kad jau ir vairāka dēla, tad jau tur rodās kaut kā zinām brālība un brālīgums. Citiem vārdiem sakot, kamēr cilvēki vēl nav kļuvuši par reāliem īstiem brāļiem, Jēzus joprojām paliek tikai dēls, bet tas ir tikai sākums, manuprāt, lielajam Dieva nodomam izveidot visus cilvēkus par brāļiem, kuri viens otru akceptē un viens otru mīl un viens otru mēģina sabākā veidā saprast. Un tas pirmais solis ir, ka mēs savu eniagramu strukturu saprotam to, kas nav mūsos dievišķis. Mēs saprotam, ka mūsu dvēseles izpausmes, mēs tiekam pie tā galvenās problēmas klāt, un līdz ar to mēs iegūstam skatu
uz to, kas ir. Un var teikt tā, ka arī mūsu skats uz Dievu ir bijis izkropļots caur mūsu katra šo eniagramas raksturu. Arī mūsu skats uz to, kas ir tas, ko mēs pielūdzam, tas bieži vien ir bijis izkropļots ar to, kā mēs esam skatījušies uz šo pasauli un kā mēs esam skatījušies uz sevi. Tagad, jā, varētu sacīt, vēl gribētu pieminēt vienu lietiņu, ka tad, kad Jēzus piedzimst, viņš arī piedzimst vienā no šādām grupām, protams. Viņam arī ir cilvēki, kas tūdaļ ir ar viņu kopā no bērnības, viņš piedzimst noteiktā tautā, noteiktā reliģijā, bet tas, ko viņš dara, viņš atmasko šīs grupas pretenziju uz dievišķumu, iepratīt citām atšķirīgajām grupām. Un Jēzus patiesībā mēs varam no viņa mācīties, kādā veidā viņš paliekot piederīgs tai grupai, kurai viņš piedzimst, viņš parāda mums pilnīgi kaut kādu jaunu citu perspektīvu un parāda pilnīgi kaut kādu jaunu citu pamatu. Un vecā derībā ir vismaz divi tādi piemēri, kurus es te mazliet vēl gribu pieminēt, kur mēs redzam, kā šis dziedināšanas ceļš, jā, trešo mēs pieminēsim rītā, kas būs dievkalpojumā, bet piemēram Īzaks un Jēkabs. Mēs zinām, ka Jēkabs un Ēzavs, kas bija Īzāka dēli, viņi bija brāļi, kuri nespēja sadarboties, kuri nespēja viens ar otru normālā veidā sadzīvot. Un mēs zinām, ka starp viņiem nekāds dižais kontakts nebija ļoti ilgu laiku, jo Jēkabs nozaga Ēzavam pienākošos tēvu svētību, viņi sacentās šīs svētības dēļ, un te parādās tas Kaina un Ābela aspekts, līdz brīdim, kamēr Jēkabam bija jācīnās ar Dievu. Un tikai pēc tam, kad viņš bija cīnījies ar Dievu, un pēc tam viņš bija tur, viņam tur savā uz gūžu, un viņam tur pārāk labi negāja, tikai tad viņš kļuva spējīgs ieskatīties Ēzavam acīs. Un tikai tad viņš zaudēja šo savu pārākumu sajūtu par Ēzavu, kas bija tā visa problēmas sakna. Un patiesībā Jēkabs šeit uzvarēja nevis Dievu, bet viņš uzvarēja pats sevi. Un šajā cīņā tikai tad, kad viņš bija ieskatījies acīs Dievam, viņš varēja ieskatīties acīs arī Ēzavam. Un viņš kļuva spējīgs aptvert savu kļūdu, viņš spējīgs bija ieraudzīt arī šo savu brāvi kā brāvības daļu. Viņš bija mācījies dzīvot mierā, un tas bija tas punkts, kur viņš saņēma jauno vārdu Izraels. Proti tajā brīdī, kad viņš ar to bija izcīnījies, viņš kļuva spējīgs veidot jaunu sabiedrību, jaunu varētu sacīt tādu kopienu, kas tiek veidota uz brāvīgumu principiem, un no kuras vēlāk arī izauga baznīca. Vai atkal tas jau piemērs, kur man liekas, viens tas, ko mēs vakar jau lasījumā dzirdējām, Jāzeps, kur mēs redzam tajā ar Jāzepu, ka Jēkabs ir viņam šis sliktais tēvs, jo viņš vienu no brāļiem sāk mīlēt vairāk kā citus, un pārējie kļūst greizsirdīgi. Un Jāzeps kļūst par šīs brāļu svepkovības upuri, viņu iemet tajā bedrē un grib nogalināt un beigās pārdot uz Ēģipti, viņš kļūst par šo upuru slikta tevišķīguma dēļ. Un Jāzeps nonāk, kur viņš nonāk? Viņš nonāk faraona rokās. Un tas faraons izrādās, kas ir tas pilnīgs nonsens, kas tiešām ir pavisam dīvaini, jo faraons izrādās nevis kaut kāds briesmīgs atbaidošs monsters, kas tagad tā kā Mozu vai netur dzinās pakaļ sarkanai jūrai, bet Jāzeps stāstā faraons ir kā labais tēvs, jo faraons ir gatavs Jāzepam dot atbildību par lielām lietām, un patiesībā šajā stāstē mēs redzam pilnīgi tādu nonsensu, ka vecā derība parāda faraonu kā labo tēvu priekš Jāzepa iepratī Jēkabam, kas bija sliktais tēvs. Un mēs redzam, ka Jāzeps šīte sava, teiksim, pēdiņās jaunā tēva faraona iedvesmots, viņam izdodās atbrīvot savus brāļus no šī naida, no šīs svepkavības loģikas, un tur ir tas skaistais stāsts, kādā veidā Jāzeps pamazām arī izmantodams savu
savu viltību un blēdību, starp citu, Jāzeps bieži tiek pieskaitīts kā mēģinājumu saprast, un pie kur rakstura viņš varētu piederēt. Nu, Jāzeps bieži vien tiek pieskaitīts trešajam raksturam, jo viņš tāds ir tāda liela tāda viltība un tāda izmanība un tādu, ka viņš mēģina tur uzkonstruēt kaut kādā veidā to, ka tie brāļi tomēr ierodās un atkal ir kopā ar viņu. Un cits starpā arī tas, ka tur ir tāds viens moments, ka viņš tā kā mazliet uzmet Benjamiņu, bet patiesībā tā ir pārbaude, vai tie brāļi tagad Benjamiņu upurēs vai neupurēs savu labumu dēļ. Un tas, ka viens no šiem Jāzeba brāļiem Jūda ir gatavs labāk paciet bojā nekā upurēt Benjamiņu, tā ir tā zīme, ka ir, teiksim, šī brāvība ir atkal atjaunojusies un šī brāvība ir nodibinājusies. Citiem vārdiem sakot, šī brāvības apziņa, šī brāvības apziņas iegūšana ir ļoti nozīmīgs punkts šajā cilvēka dziedināšanas ceļā. Kad tu izei no sava tēva nama, tu izei no vietas, kur tu esi dzimis, tu ej prom no tā visa, kas tevi ir bijis par tēvu, pretī tam, kas patiešām ir tavs tēvs. Un tas ir, manuprāt, tas lielākais Bībeles aicinājums, lielākais Dieva nodoms, ka tu atbrīvojies no tā, ka tu pievūdi savu identitāti, tu pievūdi savu eniagrams raksturu, pievūdi piederību kaut kādai grupai, bet tu pārstāji viens pret otru attiekties no grupas piederības pozīcijām, tu sniedz palīdzošu roku tiem, kas neiedarās tavā grupā, tu mēģini iemiesoties vai inkarnēties arī citos šajos te eniegrams raksturos, mēģinādams saprast šos cilvēkus, kas nepieder tev. Un beigās, kad šīs robežas kļūst jau pavisam zemes, tad kā es to dažkārt tā iedomājos, ka runa ir par, ja mēs skatāmies par šiem deviņiem raksturiem, tad runa ir par pili, kurā, nu, starp telpām vairs nav durvis, bet starp kurām cilvēki var pārvietoties, tur ir gaiss, tur ir dvaša, tur ir gars, un mēs katrs paliekam pie tā, ka viena tev, protams, ir mums vismīļākā, un tā ar mums ir saistīta ar mūsu bērnību, ar to, kas mēs kā sevi apzināmies, bet mēs varam piepeši ieraudzīt, ka viss šī pils ir tā sabiedrība, ir tā kopiena, kur mēs pilnībā viens otru akceptējam, un mēs vairs viens ar otru necīnamies. Atvikušajā laikā es vēlētos jums vairāk pastāstīt par šo dvēseles bērnu. Tas man šķiet ir ļoti būtiski. Es pieņemu, ka jūs esat daudz jau tikuši plus mīnus skaidrībā ar saviem eniagrammas tipiem. Un kā es jau sacīju, tad šis rakstura musturs ir mūsu atbilde uz kādu piedzīvot postu. Atbilde, kā mēs esam iemācījušies izdzīvot. Un tieši tāpēc mums ir ļoti svarīgi saprast, kādā veidā šis dvēseles bērns vai šī te daļa, kas mūsos ir iekvamējusies, mūsos darbojās. Varētu pat sacīt tā, ka šis dvēseles bērns ir mūsu sirds. Mums ir jāatrod ceļš atpakaļ pie mūsu sirds, un tāpēc mums ir jāsaprot, kas ir tieši tas aspekts mūsos, kas mūsos ir iekvemējies un mūsos ir pazudis. Un ja mēs tagad skatāmies pie katra no šiem eniagrammas raksturiem, tad vēlreiz katrs eniagrammas raksturs ir zināmā veidā izmainīt dvēselu struktūru, ko ir radījis aizvainojums un rūgtums par kaut ko, ko mēs esam piedzīvojuši. Varētu sacīt tā, ka eniagrammas raksturs ir mūsu dvēseles rētaudi. Tas ir tas, kas ir palicis. Un ar to mēs nevaram viņus izdzēst, mēs nevaram nekādā veidā viņus izoperēt, bet mums ir jāiet un jājautā, kas ir tas, kas to rētu ir tu radījis. Un kādā veidā mēs varam mācīties to, kas to ir radījis, kļūt par tā zinātājiem un nonākt pie tā, ka tas, kas mūs ir izveidojis, kļūst mums nevis par to, ka vēl vairāk rētas sāk radīts,
bet kļūst mums par svētību. Tā tad iziesim varbūt cauri ātri visiem šiem deviņiem dvēseles bērnu aprakstiem, un tie no jums, kas ir sevi identificējuši ar piederību devītajam raksturam, tad var sacīt tā, ka devītā rakstura sirds atrodas pie trešā. Tātad devītā rakstura sirds atrodas pie trešā, un tāpēc devītā raksturam piederīgs cilvēks bieži vien izjūt vēlmi daudz bleidīties un melot vai no citiem iegūt atzinību. Jo tieši meli un bleidība ir trešā rakstura dziļumgrēks. Devītajam raksturam viņam ir ļoti raksturīgi nezināt, kas viņš ir, sevi noliekt, bet tajā pat laikā viņā ir arī šī milzīgā dziņa pēc sasniegumiem, ko viņš nezina kādā veidā īstenot. Un tāpēc, piemēram, devītajam raksturam dziedinošais ceļš vai dziedināšanas ceļš ir vienmēr jautāt nevis, kas ir vajadzīgs citiem, lai es labi justos. Kas ir vajadzīgs, kur es varētu atrast kaut ko pie kā pieklemēties un pie kā pieķerties, un tad es labi justos, bet kas ir vajadzīgs tieši man, lai es labi justos. Un ja devītajam izdodas uzņemt kontaktu ar savu dvēseles bērnu, tad viņš ierauga, ka bērnībā, viņš saprot, ka bērnībā viņš nav ticis atbalstīts un novērtēts kā autonām personību, un tāpēc vienmēr ir iemācījies cits pavaist pa priekšu, bet viņam ir ļoti svarīgi nonākt pie tā, kas ir varbūt šī trešā rakstura galvenās kvalitātes, jo trešais raksturs vienmēr zina, ko viņš grib. Viņš vienmēr zinās, kas viņam ir jādara, jo viņš vienmēr iet uz priekšu, kad vēl citi tikai minstinās. Un tas ir interesantais lieta, ka tieši tas, ko tas, kas ir to devīto raksturu izveidojis, ka viņš ir noliedzis tās kvalitātes, kas ir bijuši trešajā, tieši tas viņam ir vajadzīgs, vai viņš varētu patiesībā sākt strādāt ar sava rakstura problemātikām. Un proti devītajam ir ļoti būtiski ņemt savās rokās lietas, savu dzīvi, attiecības, jo neviens cits to neatrisinās. Ne citi, ne Dievs devītajam tas viss ir jāņem savās rokās, jo viņam ir viņam sagādā vislielākās grūtības zināt to, kas viņš ir un kas viņam ir jādara. Un viņš ir devītais vienmēr tiek raksturots tagad tāds iemīdzis cilvēks, tāds pusiemīdzis. Viņš nekad īsti nezin, kur viņam ir jāiet un citi bieži viņu vietā izlēmi tāds kā mazliet tāds paralizēts. Un tad, kad Induls vakar stāstīja par to akēdību, ne tad tieši devītajam raksturam, tas ir tas viņa tās dziļumgrēks, ka proti tas ir tāds apnikums vai panīkums vai nespēja neko darīt un negribēšana neko darīt. Un tieši tāpēc teiksim, viņam ir jāskatās uz šo trešo raksturu, kurš vienmēr zina, ko viņš grib darīt. Un ja mēs gribam vēlreiz saprast, kā tad tas devītais ir izveidojis, nu iedomāsimies, ka piemēram, tu nonāc tādā situācijā, piemēram, mēs te stāvētu, vai ne, un jūs šausmīgi gribētu kaut ko darīt. Un jūs gribētu kaut kur skriet un kaut ko. Un tad es domāju, es taču nevaru izdzīvot pie šiem cilvēkiem, kas tikai kaut kur skrien un viņiem viss ir skaidrs. Un tad tu izvēlies to izdzīvošanas veidu, ka tu vienkārši palien zem tā galda. Un tur tu saki, tur es pārdzīvošu šo nelaimi, šos cilvēkus, kas ir šausmīgi aktīvi, kas ir šausmīgi mērtiecīgi, kas visu laiku skrien raksta visādas plānas un tagad iesim tur. Un tāds bērns, viņš saka, es vēl pavīdīšu zem gaudu. Un tad viņš konstatē, ka viņš vienmēr var tīri labi izdzīvot, ja viņš pavien zem gaudu. Un tas ir tas veids, ka viņš noliedz šo aktivitāti, šo darbošanos, un tas beigās viņu ir izveido par cilvēku, kurš vislabāk jūtās, ka viņš pārvaiž ļaunos laikus kaut kur paslēpies, un tad beigās viņš ir kā Jona vai ne, kurš var pat guvēt vētras vidū, un devītēm tas labi izdodas, viņu var iemikt jebkurā vietā un pārvaiž tos grūtos laikus tā. Savukārt, ja mēs ejam par šo trīs stūri,
tad mēs sakam, kas ir tas, kas ir izveidojis šo trešo raksturu. Tad tā trešā rakstura sirds, vai tas sākums atrodas pie sestā. Pie sestā. Jo aiz šīs te kompetentās un drošās un visas lietas zinošās un uz visiem jautājumiem spēt atbildošās fasādes, patiesībā atrodas viens bikls un šaubīgs maziņš sestais. Jo sestajam raksturam bailes un šaubas ir tas viņa dziļumgrēks. Un tāpēc mums nekad nepat prātā neienāk, kad vienam cilvēkam, kurš pieder pie trešā rakstura un kurš ir milzīgi varošs, aiz viņa sveipjās nedrošs un šaubu pilns bērns. Un neskatoties uz visiem trešā rakstura panākumiem dzīvē, viņa dziļumos ir vājš bērns, un patiesībā visi centieni pēc panākumiem trešajam raksturam ir mēģinājumi apsvāpēt arī šī bērna bajos. Un tāpēc trešais izliekās vai izveidojās par tādu varenu spējīgu, tik ar daudziem pazīstamiem cilvēkiem draudzējošu cilvēku, ka viņš neapzināt cer, kad ar to tas sestais dvēseles bērns beidzot nomierināsies un viņš vairs nebaidīsies un būs drošībā. Citiem vārdiem sakot, trešais raksturs ir, ja vāgri iemācījies, ka jebkādas šaubas, jebkādas bailes, jebkādi nespējas izlemt, ir jānobāž ļoti dziļi kaut kur iekšā, jo tās traucē izdzīvot. Tu izdzīvot var tikai tad, kad tev ir aiz muguras jau dažādas vietas, kuras tu var pacelt kā karogus un doties uz priekšu. Un galvenais ir pieņemt lēmumus un tikai tad skatīties, kas ar to visu ir. Un tādam trešajam raksturam, ja mēs runājam, kas ir tie, varbūt, tie dziedināšanas ceļi, tādam trešajam raksturam ir jācenšās darīt lietas, par kurām viņam neviens nesaka paldies un neviens neko nedos pretī. Tas ir galvenais garīgais uzdevums priekš vien trešā rakstura. Viņam ir jāmācās darīt nevis to, ar ko viņš var izskatīties labi vai nopelnīt vai paaugstināt savu labo vārdu, bet visiem trešajiem es tiešām sirsnīgi no sirds iesaku mūsu Multera draudzes mājas lapā atvērt to sadaļu par vecāku māju un pierakstīties par brīvprātīgajiem, jo tur tiešām bieži vien nekas nav jādara. Tur arī ir tā, ka tev neviens neievēro tur. Tā īpaši, tu tur tikai ievaidi un izvaidi bieži vien cilvēks, un kādreiz, tas ir tāds tā kā darbs pie tā kā ugunsēsēji, vai ne, ka tu sēdi tur un nekāda ugunsgrēka nav. Bet trešajiem tas ir ļoti, ļoti svarīgi iemācīties, jo trešie, ziniet, viņi ir ugunsēsēji, es pat nemaz nebrīvītos, ka viņi pat gatavi pat izraisīt kāds ugunsgrēks, vai tikai varētu uz tā visu fonu viņus vēl tur nofilmēt, ka viņi tur skrien, vai ne, un tad viņi būtu pārvaimīgi. Bet trešajiem ir jāmācās darīt lietas, kurās neviens viņus neredz. Un tas ir tas jādarīt nenozīmīgas, vienkāršas, rutīnas lietas, un tas ir tas, varbūt, kas ļoti padodās sestajam raksturam. Un, jo trešie ir iemācījušies, ka tieši no rutīnas ir viņiem jābēg, un tieši rutīna ir tā, kur viņi nekad nejūtās īpaši atzīt. Bet savukārt sestajā raksturā viņa dvēseles bērns ir tas pats devītais, jo katrā sestajā guļ viena peli, kas visu dienu grib pavīt gūtā un patverties no pasaules. Un sestais ļoti baidās no tā maziņā devītā. Mēs visi baidamies, mums visiem ir vislielākās problēmas arī, piemēram, nu, ja kāds ir saka, nu, es tā kā piederu pie sestā rakstura, tad vienmēr būs tā, ka viņam vislielākās problēmas būs ar šiem cilvēkiem, kas no kuras viņš ir, no kur viņš tā kā ir, ko viņš ir iebāst tajā skapī, vai ne, jo viņam vislielākās problēmas būs ar devītajiem, jo tādam sestajam vislielākās bailes ir no tā, ka vienā brīdī Ja tas sestais, piemēram, atsvāps, tad kļūs arī tāds kūtrs un nekustīgs, un neviens viņus vēl neredzēs, un tāpēc viņš nepārtraukti dara to, kas ir viņa pienākums, to, kas ir jādara. Un varētu sacīt tā, kad sestajam uzņemt šo te kontaktu ar šo,
ar to devīto ir ļoti būtiski. Un tāpēc kādreiz pat ir ļoti labi, un tā ir tā arī dažkārt Dieva providence, ka es esmu vērojis, ka kādreiz mēs mūs saliek kopā dzīve ar cilvēkiem dīvainā kārtā, kuri kļūst par mūsu, kuri var kļūt par mūsu lielajiem dziedinātājiem un lielajiem palīgiem. Kādreiz iznāk tā, ka mēs ar tādiem cilvēkiem kaut kā nejauši vai nepirms apprecamies. Vai mēs piemēram konstatējam, ka tādi cilvēki ir mūsu māsa vai brāļi, vai kaut kādi mūsu draugi vai kolēģi. Un tas tā lielā lieta nesākt ar viņiem cīnīties un viņus mēģināt pārspēt, bet mēģināt ieraudzīt, ka viņi nes sevī varbūt kādu viņos pašos vēl neapzinātu uzdevumu priekš mums. Un tāpēc katrs sestais varbūt ļoti priecīgs, ja viņam ir blakus viens devītais, jo tieši tas ir tas cilvēks, kas viņam palīdz augt un veidoties. Tāpat kā katrs piektais varbūt ļoti priecīgs, ka viņam blakus ir cilvēki, kas pieder pie šīta vēdera tā centra vai tā vēdera tipiem 8, 9, 1, jo tieši šie raksturi vienu piekto vienmēr izraisa uz rīcību un darbošanos un ka viņš tikai nesēž pie kaut kādām savām grāmatām. Pirmais raksturs. No kurienes viņš rodās? Viņam, kā jūs redzēt, tā būt nāk no septītā. Bet pirmais raksturs, kas jūs atcerieties, es lasījuši tajās izdevās materiālos, pirmais ir, viņš būs perfekts. Viņš, ziniet, neieradīsies ģērbies kaut kādās kankaros, vai ne? Viņš ieradīsies kostīmā, viņš ieradīsies izbuktētās biksēs, un viņš skatīsies, vai viss ir pietiekošā kārtībā. Vai kaut kur nav kaut kas atplīsts, vai teiksim, viss kļūdes ir izlabots, jo viņš ieraudzīs, ka jūs ēdiet, jums kaut kas no mutes izkrīt, tad viņš jūs tūdaļ pat ierakstīs melnajā sarakstā, un jums skatīsies jau principā aizdomīgi. Bet patiesībā tas viss ir tāpēc, ka aiz šīs te moralizējošās un paštaisnās izturēšanās patiesībā ir paslēpies viens maziņš septītais, viens maziņš bērniņš, kuram ir pilnīgi vienalga, kas ir labi vai slikti, pareizi un nepareizi. Un varbūt ir tā, ka tieši tāpēc arī tas cilvēks ir izveidojies par tādu moralizējošu, citu kļūdu uzrādošu un grēcinieku vajājošu personu, ka viņš ir noliedzis sevī to aspektu, kas viņam ļauj būt vienkārši kā putniņš no zaru uz zaru, ka viņš vido un tur nav nemaz jāuztraucās. Un tāpēc patiesībā tie brīži, kad viens pie pirmā rakstura piedarošs cilvēks grib nomest savu kostīmu un ka viņš grib noķiept no torta savu tos kiršu gabaliņus un ka viņš grib nogaršot viss konfekts un ka viņš grib būt kaut kas tāds, kāds ir, piemēram, viens tāds draisks septītais, kurš grib būt vienmēr laimīgs un kurš ir apmierināts ar dzīvi, tās ir tās labākās lietas. Tur nevajadzētu mums vikt pirmajam šķēršļus. Un tāpēc, tad, kad piemēram, viens pirmais raksturs tiek pieķerts nūdista pudmavē, par to nevajadzētu satraukties, jo tad beidzot viņš ir atbrīvojies no tā viss, kas viņi ir tādu veidojuši. Un varētu sacīt tā, ka tam pirmajam raksturam ir daudz jāmācās no septītā, no šīta neizaugušā viņā dvēseles bērna, kurš mierīgi varēs vienmēr vispirms atpūsties un pēc tam strādāt un pēc tam pildīt mājasdarbus, un pirmais tad nekad tā nespēt, bet viņam tieši tas ir no viņa, tas tam ir, viņam ir jāmēģina to sevī atļaut, to sevī audzināt. Jo kā es teicu, ka cik tas ir ļoti būtiski, jo tas galvenais, jo patiesībā ir tā, ka tas galvenais, tā pirmā rakstura mocītājs, jau ir tas, ka viņš neļauj izpausties sevī šim septītajam nekādā veidā. Tas ir tas galvenais viņa, tas ir tas viņu, tas, kas viņu ir izveidojis, tas, kas viņu ir izkropļojis. Un tieši tas pats arī attiecās uz visiem pārējiem raksturiem, ka tas raksturs, kas no kura nāk mums būta,
tā galvenā mocība vai tā mūsu galvenā destrukcija ir tā, ka mēs neļaujam veselīgā veidā mūsos izpausties šim aspektam. Bet tā paša septītā rakstura dvēseles bērns ir piektais raksturs. Un varētu sacīt tā, ka droši vien tas ir izveidojies kaut kā tā, ka katrā it kā ārēji devīgā un laimīgā un priecīgā un bezrūpīgā septītajā viņa dziļumos mājo viens maziņš skopulīgs, atturīgs, sevi ierāvies, vienmēr visu pretī atprasošs. Nu, teiksim, ja septītais var būt ļoti dāsns, un viņš tur kādreiz tāds septītos piedzīvojis, vai ne, ka ja viņi taisa ēst, viņi uztais divreiz vairāk, un viņi tur neskait, viņi tur nedarbojas ar sīkumiem. Bet patiesībā tas ir tāpēc, ka cilvēks ir sevi aizliedzis, vai teiksim, viņam ir bijis aizliegts būt knauzerīgam. Un tāds viens piektais var būt ļoti knauzerīgs. Viņš jums atnesīs čeku, un tad līdz pēdējam centam jums būs tur jāatskaitās un jādod. Kas ir tiekas ziņā pretēji, kā tas ir septītajam. Bet tieši tas pretējais vai tā pretējā destruktivitāte arī to raksturu tādu rada. Patiesībā septītais grib šo savu dvēseles bērnu aizsekt ar savu prieku, laimu, optimismu, ka vienmēr viss ir kārtībā un vienmēr viss var būt vēl sliktāk. Tāpēc šādam septītajam ir ļoti svarīgi saprast, ka viņš nevar pie savu dvēseles bērnu tikt ar virpuļojošu prieku un ar uzmācību un ar laimes apsolījumam. Patiesībā viņš var tikai tikt tā, ka viņš apstājās un viņš uzņem šo bērnu sevī, jo tā ir tā galvenā ideja, tev ir šis bērns sevī jāatrod, jāapzinās, jāņem pie rokas, jo neviens cits nav vairs kā tu, kurš ir atbildīgs par šo savu neizaugušo dvēseles daļu. Tu nevar vainot vecākus vai valdību vai Jēzu vai kādu citu, tu esi atbildīgs par to, ka tev ir. Un tas ir, starp citu, ļoti nozīmīgs moments, ko es tagad saku, jo mēs esam atbildīgi par mūsu dvēseles dziedināšanu. Un es esmu ievērojis, ka tie cilvēki, kas ir piedzīvojuši smags zaudējums, ja viņi uzņemās atbildību par to, kas ar viņiem notiek, un to, ka viņi negrib palikt tikai tajā bēda ielajā līdz mūža galam, bet ja viņi uzņemās atbildību par savu dziedināšanu, tad viņam vienmēr notiek daudz ātrāk, daudz labāk, daudz veiksmīgāk, nekā ja mēs vienkārši joprojām meklējam kādus vainīgos vai kādus kurus apsūdzēt par to, ka tas ir tā noticis. Un tāpēc arī tādam septītajam raksturam ir ļoti viens no tādiem nozīmīgiem ceļiem, kas palīdz viņam augt, ir sazemēties ar realitāti un varbūt arī sazemēties ar savām sāpēm un ar saviem zaudējumiem, jo tieši tas, ka tu esi noviedzis sāpes un tu esi izveidojies arī par cilvēku, kurš visam brauc pāri un kurš skatās pāru lietām, bet tieši piektais raksturs, kas ir raksturīgs ar to, ka viņi var koncentrēties uz kaut ko vienu un iedziļināties kaut kamā vienā, ir tieši tas, kas septītajiem ir ļoti jāmācās. Un tieši tas, ka viņi ir novieguši šo, viņi teikuši, nu, ko te mēs te koncentrēsimies uz kaut ko vienu, mēs labāk skatīsimies plašāk, vai ne? Plašāk un aptverošāk. Bet to darot, viņi ir piemirsuši tieši šo savu aspektu. Bet savukārt katrā piektajā mīt maziņš astotais, jo tā būtu iet no astotā uz piekto. Un katrā piektajā mīt viens atriebīgs, briesmīgs, citus apsūdzošs, sarkastisks, mazs dvēseles bērns astotais, kurš tikai vien par to sapņo, kā varētu atriepties. Un šī piektā rakstura, tas dvēseles bērns, tik ļoti vēlās lustīgi iet cauri dzīvei, cīkstēties ar citiem un izaicināt citus, bet tieši
nu, teiksim, nobijušies no tā, piektais raksturs arī ir tāds izveidojies. Bet tad tie no cilvēkiem, kas piedara pie piektā rakstura, es viņiem ieteiktu pavērot sev, kad viņi brauc ar mašīnu, jo tur nu gan tajā nosveiktībā, kur viņi ir distancējušies no visiem un ierāvušies vienā metāla kastē, tur beidzot var parādīties viņu dvēseles bērnu īstās izpausmes, un man ir tādas aizdomas, ka kad tur savā mašīnas nosvēktībā, tad viņi tur vamājās par visiem tiem, kas tur nepareiz brauc, vai ka viņi skatās hokeju, tad viņi noliek vid zemē tiesnešus un tam līdzīgi. Tāpēc var teikt tā, ka katra piektā rakstura dvēseles bērns, kas ir astotais, ir tāds maziņš tāds huligāns, nepiedodošs, atriebīgs, sodošs, apsūdzošs, un tas tikai vēlreiz pasaka, ka lūk šis aspekts ir primitīvi attīstīts, viņš nav nobriedis. Un tā ir tā problēma, ka tikai tad, kad patiesībā tu paņem kontaktu ar šo tā astotā rakstura nobriedušo agresivitāti, nobriedušo mērtiecīgumu, nobriedušo rīcību, mēs te vispār varam runāt, ka viens cilvēks var tad beidzot kaut nostāties uz vienas platformas, kur šis dziedināšanas ceļš var kaut kādā iedzīgā veidā sākties. Savukārt vienam astotajam tieši tas dvēseles bērns viņam ir otrais. Un te ir tā interesantā korelācija, ka kad astotais raksturs vienmēr grib izskatīties ļoti stiprs un ļoti tāds varens, un viņš ir iemācījies visiem, kas viņu grib pataisīt atkarīgu un vāju viņus pasūtīt, bet viņam ir vislielākās grūtības ar savu ievainojumu, savu vājumu, ar savu vajadzību atzīšanu, ar to, ka citiem arī ir kādas vajadzības un vēlmes, un var sacīt tā, ka tā teiksim, tas, no kā šis raksturs ir izveidojies, ir, ka tu esi aizliedzis sevi tiesības būt ievainojamam, tiesības būt vājam. Savukārt vienam otrajam raksturam, viņa dvēseles bērns ir ceturtais, jo teiksim, otrie cenšās rādīt uz ārpusi, ka viņi ir ļoti rūpīgi, ļoti pavīdzoši, ļoti draudzīgi, uzupurēties spējīgi un pazemīgi, bet tas viss ir beigās tikai reakcija uz šīta viņu dvēseles bērna tumšajām pusēm, jo šis dvēseles bērns ir tāds, par kuru otrais saķer galvu un ir šausmās, jo tas ceturtais savukārt ir tāds dvēseles bērns, kas kliedz, ka viņš visus ienīst un plēš aiz matiem mammu un visu sauc par muļķiem un stūbeņiem, Un tas ir kaut kas, kas otrēm iedzen šausmas. Citiem vārdiem sakot, vēlreiz mēs esam izveidojušies no tā, kas mums iedzen joprojām šausmas. Un ja mēs paskatāmies uz to raksturu, no kura mēs esam izauguši, tad tas ir tas raksturs, ar kuru mums vismazāk gribās kaut ko darīt kopīgi. Bet tieši tas ir tas galvenais mūsu uzdevums, ka mums ir jānonāk. Un tāpēc mums ir varbūt ļoti svarīgi arī savā tādā ikdienā varbūt arī meklēt cilvēkus, kuri, kā es teicu, jau, ka tie cilvēki kādreiz pie mums atnāk, un mēs ar viņiem esam tā kā salikt kopā, bet ļoti būtisks, man liekas, tāds dvēseles diedināšanas ceļš caur cilvēkiem ir, ka mēs draudzējamies, un mēs mēģinam uzticēties, un mēs mēģinam iepazīties ar cilvēkiem, kuri pieder pie tā rakstura, no kuru noviedzot mēs par tādu esam izveidojušies, kas mēs esam. Un tas ir tāds, man liekas, ļoti, ļoti nozīmīgs ceļš. Tik daudz šķiet mēs esam tagad. Un pašam tam ceturtajam, jā, pareiz tam ceturtajam raksturam tas dvēseles bērns ir pirmais. Un varētu sacīt tā, ka ceturtais raksturs, viņš ir tāds ļoti dramatisks, viņš grib būt vienmēr ļoti īpašs un neatkārtojams un emocionāls un intensīvs, bet aiz viņa fasādes dzīvo viens
taisnprātīgs, mazs, pirmais dvēseles bērns, kurš vienmēr uzman, kā uzvedās visi pārējie, viņš uzman, ka viss iet vienā sovē un nesajauc deju sovu. Tāds tikumības sargs, un ceturtajam ir ļoti liels problēmas ar tādiem cilvēkiem, kuri ir tādi tikumības sargi. Un viņiem ir grūti panest šo te dvēseles bērnu, jo tieši tas dod iemeslu ceturtajam bieži vien vainot sevi, un tas ir tas, no kā ceturtais grib izvairīties. Bet, ja ceturtais tā vietā, lai cīnītos ar šo dvēseles bērnu, sāk ar viņu draudzēties, tad tur rodās kāda brālība, kas patiešām rada kaut ko pilnīgi jaunu. Nu jā, un tas bija tas, noslēdzot par šo te tēmu, man šķiet, ka tas bija tas tā vien tā, kas man tagad ienāca prātā, ka proti tas pirmais mūsu eniagrammas izpratnē dziedināšanas ceļu solis, mēs nevaram noslēgt todaļu brālību ar visiem šiem te cilvēkiem, ar visiem šiem raksturiem. Pirmais uzdevums ir mums pārtraukt, pretnostatīt sevi tam raksturam, no kura mēs esam cēlušies, kura trūkums mūsos ir mūs izveidojis. Tas pirmais solis ir izveidot šo brālību ar to raksturu, ar to aspektu sevī, ko mēs esam nolieguši. Vai tas notiek caur cilvēkiem, vai tas notiek caur to, ka mēs vienkārši esam vērīgi un mēģinam atļaut sev, mēģinam mācīties un saprast, kas ir tās lietas, kuras mēs esam novieguši, un to mēs varam mācīties tikai vai nu tad iepazīstoties ar šiem rakstura aprakstiem, piemēram, tās ceturtais, jo viņš vairāk iepazīstās ar to, kas ir pirmais raksturs, viņam rodās idejas, kādā veidā viņš var izveidot šo brālību sevī ar to aspektu, pret ko viņš ir cīnījies, ko viņš ir noliedzis, jo saprotiet, te jau nav runa par to, ka viņš būtu tam dvēseles bērnam sirsnīgi pavūdzis pieklājīgi, ka viņš ielien skapī, bet runa ir par tādu vardarbību, runa ir patiesībā par kaut kādu nu, vardarbību arī pret sevi. Un tā ir tā neapzinātā vardarbība, kas jau cilvēkā ir notikusi un joprojām notiek, bet tas stāsts ir par brālības izveidošanu starp tevi un to raksturu, no kura tu esi nācis. Un tad no šīs brālības jau tad var veidoties arī tā visa tālākā brālība. Nu jā, tik daudz ir par šo tēmu, ko es jums gribēju pastāstīt. Man nav idejas par to, vai jūs daudz no tā sapratāt, vai es nebiju pārāk haotisks un vai jūs vispār sapratāt ar tiem cipariem, ko es gribēju pateikt, bet vēlreiz tā vienā teikumā tā galvenā ideja ir tāda, ka pat ja mēs neko nezinām par eniagramu un mums nevienmēr vajag par to zināt, un tas nenozīmē, ka tagad bez eniagramas mēs nevaram neko vairs saprast, tas ir viss pilnīgi muļķības. Tā galvenā ideja ir tāda, ka pirmais solis tajā dziedināšanas ceļā ir izveidot brālību ar tiem cilvēkiem vai ar to aspektu tevī, kas tev liekas viss nepieņemamākais, kas tev izraisa jau tūdaļu pat, vai ne? Nu, ir tā, ka tu sastopi kādu cilvēku un tu uzreiz saproti, ai, es ar visiem cilvēkiem, bet no ar šo te es nevarēšu, vai ne, neko, nu, no visiem, bet un tas varbūt ir taustas skolotājs, tas varbūt ir tieši tas cilvēks, ar kuru tev ir jāmēģina kaut kādu kopīgu valodu atrast, jo tā kopīgā valoda, ko tu atrodi ar to cilvēku vai ar to aspektu, kas ir tavs tas dvēseles bērns, tā valoda tev noderēs. Tā valoda tev noderēs arī, jā, tā varbūt pat ir kaut kā tā dievu valstības valoda, tā tēvu valstības valoda, kurā tu vari sākt jau tad tālāk jau konstruēt tos teikumus. Jā, lūdzu. Es gribēju jautāt, vai es pareizi sapratu, varbūt tas palīdzēs arī pārējiem saprast labāk. Pēc testa sanāk ir tā, ka mans tas izteiktākais tips ir tas, tieši tas konkrētais punktiņš. Ja? Un tur, kur aiziet tā bultiņa, tas ir tas apslāptais tips,
nu, kurš man ir tā kā jāpieņem, jāsaprot un jāmēģina ar viņu sadraudzēties. Vai tā? Jā, tātad pēc tā testa, vēlreiz, ja jūs pildot šo testu, jums iznāk, ka, piemēram, pie viena rakstura jums ir 18 vai 19 vai 20, tas visticamākais nozīmē, ka šis ir, tas ir tas jūsu dominējošais raksturs. Kā es arī tur rakstīju, nu, ja tur dažādi jau tas var būt, nu, varbūt pie cita rakstura jums arī kaut kādi 15 vai 14, tad iespējams tas ir tas, nu, tas vai nu tad variants, vai vienkārši arī kaut kāds varbūt jums tas, nu, tāds palīgi raksturs. Bet jā, tieši tā, tur, kur sanāk visvairāk tie cipari, pirms man atklājās, ka jūs varētu piederēt, piemēram, tādam ceturtajam raksturam, tas nozīmē, ka lūk, pirmais, no kura nāk būta, ir tas raksturs, kam jums visvairāk ir jāpievērš uzmanības pēc savējā. Tas tieši tā ir tā ideja. Jo starp citu, vispār tas, par ko es te runāju par šīm būtām, tad, kad tas ir salīdzinoši nesenu lietu, jo no tās eniagrammas rakstura vēstures jau vispār tā visa lieta sāk veidoties pagājušā gadsimta 50. gados. Un tieši tas, ka tika saprastas saistības starp to raksturu, kuram tu piederi, un to raksturu, no kura nāk būta, tas bija 80. gados tieši tādi trīs katoļu teologi, kas šo te konceptu izstrādāju. Viņa atrada šīs te saistības, ka, un tad tā Sandra Maitrī, ko es te vairāk reizes esmu pieminējis, viņa varbūt ir pirmā, kura tad uzrakstīja, nu, viņa ir uzrakstīja vien grāmatu par eniagrammu, un tie grāmatā vesela nodaļa bija par šo dvēseles bērnu tēmu, un šobrīd tā, nu, ir tāda varbūt, tad, kad arī pagājušā gadā Andrejs Seberds bija atbraucis uz Rīgu un Luteru draudzi, tad arī viņš par šo dvēseles bērnu to ideju runāja. Un tas, manuprāt, ir pirmais kaut kāds tas solis, kur tu saproti, ko ar to visu var iesākt. Jo tā, ka tu tur saproti, ka tu esi trešais vai otrais vai pirmais, nu labi, tas viss tā ir. Nu, ko mēs tagad darīsim, vai ne? Kārtējā tipoloģija, kur vienkārši parāda tas, kāds es esmu. Bet tieši šis te moments parāda, ko tad es varu darīt, kas kaut vai ir tas pirmais solis. Nu, varbūt tas pirmais solis ir arī ļoti garš, un tas nenozīmē, ka var sekot otrais, bet, nu, ka tas solis ir tev visu mūžu garumā. Līdz ar to, nu, tā kā tu apvieno sevī visas savas tās dvēseles daļas, un tu sāc varbūt ar to, kas tevī visvairāk trūkst. Kaut kā tā. Varbūt vēl ir kādi jautājumi, kas jums ir uz sirds? Kas var mainīties? Nu, man jautājums ir, vai tas var mainīties, respektīvi, atlāk, kas tas otrais tips, mans tas apspiestais tips ir ceturtais, es ar viņiem sadraudzējos, tad man jāmeklē cits apspiestais bērns. Tad, kad viens otram raksturam piedarošs cilvēks sadraudzējās ar šo te ceturto, viņš kļūst par labāku otro raksturu. Viņš kļūst par labāku. Viņš vairs nepiedar kaut kādam, teiksim, nenobriedušam vai neveselīgiem. Nu, tu vienkārši, pasaku, mēs nevaram mainīt tās konstantes. Tie raksturi tā kā konstantes, kas ir mūsos. Tur mēs, diemžēl, neko nevaram darīt vai kā mēs gribētu. Bet protams, ka kā vai pasaka, ir lietas, kuras mēs ir iemācamies. Mēs ir iemācamies dažkārt rīkoties kā pirmie vai kā trešie, jo nu pati dzīve mums, mēs tā kā iemācamies arī mazliet izskusināt. Tas ir ļoti būtiski, tāpēc ka viss šie eniagrammas rakstura aprakst, viņi jau aprakst kaut kādu tādu ļoti samērā, nu tādu stīvu to raksturu, nu tādu, kas tiešām, nu ka, un tāpēc varbūt jāprakst ir vienmēr tādu diezgan tādu radikālu, nu vai mēs tā kā identificētos, nu ka, piemēram, es izvēlstajā testā tos 20 punktus, nu es tā kā identificējos ar viņiem, bet tas nenozīmē, ka es esmu pa 100% visos tajos punktos tieši tāds, kāds es esmu, un nevis tāpēc, ka es pirms 3 gadiem izlasīju grāmatu par eniagramu, bet tāpēc, ka es kaut ko savā dzīvē tomēr esmu līdz šim domājis, saprats, darījis, un tā man pieredze saka tāda, ka un tā patiešām ir tāda, jā, nu, dieva darbība, man liekas, ka
ka mēs kādreiz izdarām dzīvē lēmumus, kas mūs aizved pa šo dziedināšanas ceļu. Mēs, protams, varētu neizdarīt tādus lēmumus, bet ir kaut man tā labā vēsts ir, ka man tomēr liekas, ka vai no kā visu mēs tur neesam veidot un kāds tās konstants būtu, mūsos ir klātesoši tā dieva dvaša, tas dieva gars, kurš mūs kaut kādos brīžos palīdz pabīdīties tur, kur mums būs tas dziedināšanas ceļš notiks veiksmīgāk un ātrāk. Un tas ir tā, ka tās, nu jā, ka ir kaut kas, ir šī dieva klātbūtne, kas mums ļauj nepalikt šajā tikai pie šīm konstantēm. Un tāpēc arī, nu jā, tāpēc arī mēs tā esam. Vēl kādas ietiņas, jā? Vai ir pieejami, teiksim, tieši šī, teiksim, attēls šīs enneagrammas, kad var, teiksim, viņu paskatīties un salīdzināt ar jūsu lekciju? Jā, šis simbols, protams, ka viņš ir pieejams, jūs varat vienkārši ieguglēt internetā un tur izveksim sārā 1000 attēlu, bet arī jūs varat, ja jums ir interesi dziļāk, jūs varat nopirkt šo te grāmatu Andrēja Sabērta par enneagrammu un tur jau visi šie simboli ir. Tas enneagrama simbols ir latviešu valodā, viņi iznāk uz 2012. Gada septembrī, viņi tik izdot. Un tā ir tā varbūt arī vienotām klasiskajām grāmatām, kas ļoti skaidri parāda to kristietības saistību ar šo te psiholoģijas, protams, psiholoģijas vidē radušos modeli. Jā. Andrēja Seberts un Ričards Rors, enneagrama 9 dvēseles 6. Tā grāmata tika uzrakstīta 89. Gadā. Patiesībā viņu Andrēja Seberts uzrakstīja no Ričarda Rora lekcijām, kurš viņš lasīja Amerikā. Un šobrīd, protams, ir vēl daudz un dažādas citas grāmatas, bet latviski tā ir vienīgā pieejamā šobrīd. Tā kā, nu, un viņi tiešām ir, nu, jā, viņi ir tā vērts vai... Jo tas tā galvenais, tas tā lieta jau ir tāda, ka šie te 9 raksturi vienkārši ir uzrakstīti, tie apraksti ir uzrakstīti, ņemot par pamatu katra raksturu, katra šo kaislību. Un tie tūkstneši tēvi definē šīs kaislības, un savukārt, teiksim, 20. Gadsimta vidū daži psihologi uz šīs kaislības, uz šo kaislību bāzes un novērojumiem sāk aprakstīt šos raksturus, kas ir, kuru pamatās ir šīs kaislības. Piemēram, viens cilvēks, kuram ir mantrausība, nu kāds viņš ir kā raksturs. Bet vienmēr jāatcerās, kas ir ļoti būtiski, ka mēs nerunājam šeit, ka mēs nekad varam teikt, es esmu otrais, vai es esmu pirmais, vai es esmu trešais, es piederu. Tas ir tas pareizais, tā pareizā nostājas. Piederu pie šī rakstura. Šis raksturs ir kā tāda mana dvēseles karte. Man viens ir iedevis vienu karti, un es uz viņas kartes, un šī karte, protams, ir daudziem citiem cilvēkiem, bet šī karte man palīdz labāk saprast mani. Bet tās manas saprašana vairāk ir, tā karte man palīdz saprast, cik es esmu standartizēts, jo iedomājieties, ja vispār mēs te runājam, ka ir 9 kaut kāda rakstura, un ka katrs cilvēks teorētiski varētu atrast, no kuram raksturam viņš pieder, tā ir nenormāls standartizēšana. Tas ir vienkārši tā, ka mēs konstatējam, lūk, šie mocītāji, viņi ir tik spējīgi pēdiņās, ka viņi ir spējīgi radīt, lūk, 9 standartizētus raksturus. Bet tam iepratī mēs liekam, piemēram, jā, Jēzu, kurš mūs veido kā oriģināls cilvēks. Un tāpēc mums vienmēr jāatcerās, ka varbūt tieši tas cipars 9 parāda, nu, tomēr, cik mēs esam tiešām tas izkropļojums, vai ne, jo, nu, tikai tāds 9 matricas. Un tam iepratīja tas, ka mēs katrs esam unikāli cilvēki, un tad tas ceļš vienmēr ir no šīm matricēm uz šo unikalitāti, no šīm matricēm uz šo milzīgo katra neatkārtojamību, kaut kā tā. Tas tāpat kā tu var uzīmēt šo te karti, šīs te vietas, un viņu tāda nekad nemāja, viņu vienmēr būs tā karta, tāda kā ir, vai tu viņu uzīmē šodien, vai tu uzīmē pēc 3 gadiem, vai pēc 10 gadiem, nu topogrāfiski viņa tā būs, bet tu atbrauc šeit, un katra diena ir savādāk, un tu var, un pat ja tu nepārtaisi šo dīķu, neizrocaties, nezinu ko, vai kalnu neuzber, te tā vieta jau ir dzīva, te viņa mainās, un tā karta jau to neparāda, un tas vienmēr jāatcerās ir, ka mēs ar enneagramu vispār kaut ko darām, ka tā ir karta, tā ir tikai vienīga karta. Man
man tāda replika par to vecuma ierobežojumu, kad pildīt īstenībā to testu, lai noskaidrotu to tipu faktiski. Kāds ir tas vecums? Jo nu, varbūt 20 gados tā personība nav nobriedusi tā, lai tu vari nu, tā kā godīgi atbildēt uz tādiem jautājumiem, tā kā sev nemelojot. Un beigās pats neiestāsti, kad tu nu, esi pie kaut kā pilnīgi cita. Var sacīt, tā tad, tas jautājums tā tad ir par to vecumu, bet nu, no gadiem jau tas diez vai vienmēr ir atkarīgs. Bet tā ideja īstenībā ir tāda, ka, protams, ka tu vari sevi iepazīt tad, kad tu esi līdz gavam izveidojies, ka tas mocītājs tevi ir izveidojis par to, par ko tu esi izveidojies. Un tāpēc viens no tādiem varbūt nu, jā, ieteikumiem ir pārāk agri varbūt nav pat ļoti jēgpilni sākt ar to nodarboties, jo patiesībā te jāsāk nodarboties tad, kad tev rodās tā nepieciešamība vai tā interese, un tāpēc arī bieži vien ir tas tās par, tām, par to dzīves pirmo un otro pusi, ka tajā dzīves pirmajā pusē tu veidojies un tu izveidojies par tādu monstru, kāds tu esi, un tad tajā otrajā dzīves pusē tu piepieši pastiesi spoguvi un to ieraugi un saproti, ka kaut kas īsti labi nav, vai ne? Un tāpēc, nu jā, tas vienam viens varbūt to saprot 20 gadā, viens varbūt nesaprot nekad. Vai ne? Bet starp citu arī, kas attiecās uz bērniem, tad tas gan ir viens tāds ieteikums no daudziem, ka nu, ja mēs nofiksējam, piemēram, savā bērnā kaut kādas iezīmes un sākam just pie kura raksturu viņš varētu piederēt, mums nebūtu ļoti jānodarbojās ar viņu kaut kādām pārmaiņām, jo tas ir vēl ļoti tāds process, kur tas cilvēks vēl tikai veidojās un kādreiz mums arī vienkārši jāļauj kaut kam izveidoties par to, par ko tam ir jāizveidojas. Un mēs varam kaut ko sākt darīt tikai tad, nu, ka tas ir izaudzis, vai ne? Un ja mēs pārāk ātri sākam kaut ko labot, var gadīties kā tajā līdzībā kviešiem un nezāliem, kad nu, nezāliem cīnoties arī kviešus mēs izņemam. Paldies! Sakiet, es gribēju uzdot jautājumu, vai tas ir normāli, ka rakstura dominante un subdominante ir pilnīgi dažādās krāsās? Un otrs jautājums uzreiz, cik liela vērība ir jāpievērš subdominantes dvēseles bērnam? Jā, tas varētu būt pilnīgi normāli, ka tas raksturs, kurš, nu jā, kurš varbūt tev ir Nu, patiesību sakot, par to subdominantes es pats izdomāju, un tāpēc, ka ļoti bieži tā, ka cilvēkiem, piemēram, ir ka viņi aizpild kaut kādas testus, un es teicu, ka es neesmu tu milzīgs to testu aizstāvis, vai ne, tur visi tādi tie cipariņi tur sakrīt, tur dažādās kombinācijās, un tad tie prasa pēc interpretācijas, un tas tā kā sapiņu tūkošanā kādreiz. Bet ir tā, ka tas var tā būt, ka kāds raksturs tevī ir vēl ļoti tā kā klātesošs, un tas varētu būt saistīts, piemēram, viena iespēja ir tāda, ka šis raksturs tevi ir pazīstams, to ar viņas identificējies, piemēram, tāpēc, ka šim raksturam ir piederējis kāds tev tuvs cilvēks, vai pieder kāds tev tuvs cilvēks, vai vecāki, piemēram, kas no vecākiem. Ja šis raksturs ir, piemēram, tev blakus tavam raksturam, tad tas var būt tavs spārns, jo tas ir ļoti bieži, ka arī tev ir viens raksturs un tev ir spārns no cita rakstura. Kādreiz tas var arī būt tā, kad, piemēram, tavs izaugsmas punkts vai tas dvēseles bērns ir teiksim, arī, ja, tu esi kaut kādā veidā, tu esi tik tā ticis, ka viņš ir tevi ir klātesošs ļoti. Tā kā tur var būt daudz un dažādi tie iemesli šajā te simbolā. Par to, vai tur būtu jāpievērš tam dvēseles bērnam, es domāju, nu tā ir tā augstākā matemātika, to tad vēlāk. Vai kaut kad, es domāju, jātiek galā ir kaut kādām tādām vienkāršākām lietām. Protams, ka beigās stāsts ir par visiem šiem te raksturiem, jo kā jau arī kolēģis Indulis teica, Tie visi mocītāji ir mūsos, visi raksturi ir mūsos. Tajā ziņā tas tā tiešām ir, tikai viens no viņiem ir kaut kā uzmeties mums par kungu un uzmeties mums par tēvu,
bet to mēs nevaram mainīt. Mums ir viņš jāpadara mums par brāli, vai ne, vai kaut kā drīzāk tā.